Tad es esmu seksologs un pārmaiņu treneris, pasniedzējs, un es arī nodarbojos ar pētniecību. Šis te laikam ceļo apkārt, tā pelīte. Tad es esmu nodarbojies 5 gadus ar noziedzības pētīšanu Kriminoloģisko pētījumu centrā Tieslietu ministrijā, kur arī esmu pētījis seksuālu raksturu noziedzību, militāro noziedzību, tā skaitā prostitūcijas problēmas, vardarbību pret sievietiem, bērnu drošību. Esmu piedalījies bērnu tiesību aizsardzības likuma izstrādē. Tas tie ir bijuši mani darbi iepriekšējā laikā. Lasu lekcijas augstskolā, sociāla darba studentiem, tiesību maģistriem. Tie ir vēl mani citi darbi. Un arī sabiedrībai pēc vēlēšanās. Un, protams, es konsultēju atsevi cilvēkus par viņu seksualitātes tematiem. Par ko mēs, kādi ir mūsdienu, mūsu šīs sarunas mērķi? Tātad mērķi ir runāt par sievietes un vīriešu attiecībām tūplānā, ko tas nozīmē individa līmenī šobrīd, ko tas nozīmē Latvijas sabiedrībai un kā tas ir Eiropā, kā Eiropā tas ir mainījies un par dzimumu līdztiesību, par to, kas ir darāms, lai dzīve Latvijā un arī Eiropā kļūtu labāka, interesantāka, jaukāka un mēs būtu tā cilvēcīgāk varētu dzīvot. Es atvainojos, es laikam ar mikrofonu īsti neprot rīkoties tam tehnoloģiem. Tātad vai visas ģimenes ir tiek veidotas, jo viņi viens otru iemīlēja, un vai mīlestība ir ģimenes veidošanas patiesie iemesli Latvijā? Un par kādiem motīviem, kādu motīvu dēļ cilvēki veido ģimenes Latvijā, un kādas no tā izriet sekas. Tas ir diezgan būtisks aspekts, lai mēs saprastu, kāpēc Latvijā sociālā un demografiskā situācija ir tāda, kāda ir. Viens no pētījumiem, kas ir bijis veikts Latvijas universitātes pedagoģijas un psiholoģijas fakultātē par ģimenes veidošanas motīviem, varēja atbildēt uz visiem jautājumiem, tikai nevarēja atbildēt par ģimenes veidošanas motīviem. Cilvēki nespēja atbildēt uz jautājumiem, kāpēc viņi veido ģimeni, kāpēc viņi ir vajadzīgi ģimeni, kāpēc viņi grib precēties. Šis bija viens no grūtākajiem jautājumiem, un līdz ar to man radās jautājumi, kāpēc tas tā ir, un man seksuologa praksē atnākušie cilvēki, un bieži vien ar savu, ar to, ko viņi jautāja, viņi atbildēja daudz precīzāk nekā šis pētījums spēja to sniegt. Un vai jūs esat gatavi iepazīties arī ar to skaudro patiesību, kas realitāte ir un par kuru jūs droši vien arī nojaušat un zinat un varbūt par ko, ar ko jūs katrs, varbūt kā katrs saskārsies savā dzīvē? Un tad mēs varam iet tālāk. Tradicionāls heteroseksuāls monogāmas ģimenes veidošanās. Kāpēc es esmu līdz pēdiņās tradicionālas heteroseksuālas monogāmas? Kādēļ pēdiņās? Man dažreiz tā jautāja, kāpēc es tā varbūt tā raugos tā skeptisku šo. Tam ir dažādi iemesli. Un par tiem tagad turpmāk. Kādi ir populārākie ģimenes veidošanas modeļi? Kā tiek ģimenes veidotas Latvijā? Tradicionāli pazīstams veids ir grūtniecība. Tad grūtniecība kā iegansts laulība. Oi, tagad es esmu stāvoklī, tagad man būs bērns, tagad tev ir mani jāprec. Un bērnam ir vajadzīgs tēvs, tā ir motivācija, lai šis vīrietis tiktu aicināts no sievietes puses kļūt par viņas vīru. Neko jau it kā nevarētu pret to iebilst, bet šajā procesā nevienmēr ir brīvā griba no abām pusēm. Nevienmēr ir izvēles iespējas no vīriešu puses, jo viņam tiek piedāvāt situācija, vai tu būsi slikts puisis, tu būsi ļaunais, kurš tādā situācija, kad es esmu stāvoklī, un tagad tev ir man jāprec, lai nebūtu par slikto.
Un tad tas bieži vien nonāk līdz tādai situācijai, kad vīrietis apprecas pret savu gribu. Aprecoties pret savu gribu, it kā jau nekas briesmīgs. Nu, viņš ir zobiem, sakostiem zobiem parakstījis to laulības apliecību. Un it kā tā ģimene varētu stāvēt, būt laimīga. Un tad viss pēc tam sāk brīnīties, bet kāpēc tas vīrietis sāk dzerties nost? Kāpēc viņš iet mēģina remdēt savas brīvo laiku un savu naudiņu tērēt uz alkoholu? Kāpēc viņš meklē attiecības ar citām sievietēm, ja viņam blakus tik brīnišķīgi jauka sieva? Viņam ir piedzimis bērns vai varbūt divi bērni. Un kāpēc tas notiek tā? Mēs bieži vien uzdodam jautājumu un nesaprotam, kāpēc tas tā noticis ir. Bet vai kāds viņam ir pajautājis, vai viņš to vēlas? Vai viņš vēlas dibināt šādu ģimeni? Piespiedu, labprātīgi piespiedu kārtā. Kāpēc tad sieviete tā rīkojas? Kāpēc tas tā notiek? Grūtniecība un bērnu dzemdēšana ir bieži vien sievietē ar zemu pašvērtību, ir iespēja, vienīgā iespēja dabūt kāroto stāvokli. Tas ir kā sociālās mobilitātes lifts. Grūtniecība un bērnu dzemdēšana, laulības ir sociālās mobilitātes lifts, kas uzved uz kāroto zemi, uz laimes zemi. Jo atliek palikt stāvoklī no tāda sociāli pozitīva vīrieša, kad dzīvē it kā visas lietas ir nokārtotas. Piemēram, ja senās laikos, padomju laikās, tas becēties ar kolhozu priekšsēdētāju dēlu vai meitu, vai, teiksim, rūpnīcas direktoru dēlu vai meitu, vai Krievijā tas bija ļoti populāri aprecēties ar kādu ģenerāļu meitu vai dēlu, tad tas nodrošināja labu militāro karjeru vai, teiksim, labas iespējas attīstībai. Šobrīd Latvijā man ir pastāstīts gadījumi par to, ka kā meitenes rēķinā auglīgās un neauglīgās dienas, lai palikt stāvokli no bankas prezidenta, teiksim, un iegūt no viņa grūtniecību, un tad tādā veidā izdotos viņu aprecēt. Vai vismaz bankas prezidenta dēlu, jo arī tas nodrošina labi nodrošināt dzīvi. Un tas ir saistības ar zem pašvērtību. Sieviete, kura šādā veidā rīkojas, viņa neuzskata sevi par pietiekam vērtīgu, lai viņa varētu veidot attiecības uz mīlestības bāzes, lai viņa varētu veidot pati savas lietas, būt pati vērtīga, un tad arī būt interesanta arī vīrietim, kurš ir savā dzīvē kaut ko sasniedzis vairāk. Un bērns, kas piedzimst šādā ģimenē, ir ķīlnieks. Bērns ir ķīlnieks. Viņam nav izvēles iespējas, jo viņa nākšana pasaulē noteikusi tikai tā vēlme sievietē nodrošināt sev labu dzīvi, labu sakārtot dzīvi. Šo sievieti arī var saprast, jo viņa dzīvo pie mātes un tēva dzērājiem, kuriem ir nelabvēlīga ģimene, kur viņai ir iespēja, vienīgā iespēja izrauties laukā no tās sociālās strupceļa, ir aprecēties, veiksmīgi aprecēties. Šis stāsts ir diezgan pazīstams ne tikai mūsdienās, tas ir arī iepriekšējā laikā, un tas tā ir, bet bērna sajūtas tas nemaina. Mums ir pazīstams mūsdienu pasaulē terorisms un ķīlnieku ņemšana, bet šādā situācijā bērns kļūst par ķīlnieku tādā vecāka ģimenē, jo viņš tiek izmantots, lai dabūtu resursus no vīrieša. Šis vīrietis, kurš ir aprecēts, viņš pēc būtības nav nemaz nepieciešams. Ir vajadzīgi tikai viņa atribūti, viņa naudiņa, viņa bankas karte, viņa sabiedriskais stāvoklis, citi resursi. Tas vīrietis kā personība, viņa vērtības, tur šis sievietis acīs, viņiem nav nepieciešams. Kādēļ sieviete manipulē ar vīrieti, izmantojot grūtniecību? Pašas nedrošība, nepilnvērtības sajūta, bailes palikt vienai, bailes, kā pašai nekas neizdosies, infantilitāte. Nespēja pieaugt. Tā ir mūsu Latvijas sabiedrības viena no lielākām problēmām, ka cilvēku sabiedrībā diezgan daudz. Viņa kritiskā masa ir pārāk liela šobrīd, lai sabiedrība varētu iziet no krīzes.
ko nozīmē infantīls cilvēks? Cilvēks, kurš neuzņems atbildību par savu dzīvi. Cilvēks, kurš sevi nevērtē pietiekami, lai viņam pietiktos resursu sakārtot pašam savu dzīvi, sevi uzturēt, attīstīt, pastāvēt pašam, viņam ir bailes vienam pašam dzīvot. Viņam bailes veidot līdzvērtīgas attiecības. Līdz ar to tiek laists darbā manipulatīvas metodas un manipulācijas ir vājuma pazīme. Cilvēks sāk manipulēt ar otru cilvēku vai arī ar sabiedrību. Kas par to liecina diezgan daudzie komentāri internetā par sociālo stāvokli, kur tiek lamāta valdība, ka valdība mums kaut ko nenodrošina, bet jau 20 gadus mūsu valdības modelis ir mainījies, sociālisms ir beidzies. Tas ir 20 gadus atpakaļ vecs vēsturi. Šobrīd valdība nodrošina tiesisko kārtību, nodrošina kāds valsts infrastruktūras attīstība, bet viņa nodrošina pieaugušiem rīcības spējīgiem cilvēkiem iztukis līdzekļus un arī neatbild par to, ko tu dos saviem bērniem iesti, jo tev pašam par to jāatbild, ja tu esi pieaudzis cilvēks. Šī situācija ir ar nu, infantīliem cilvēkiem, tā ir diezgan dramatiski, jo jā, jā. Protams, jā, jo neviens cilvēks, kurš ir pašvērtīgs, kurš ir sasniedzis, nu, kuram ir pietiekami visa kā, viņš varbūt nav turīgs vai bagāts, bet viņš ir sevi vērtē pozitīvi, viņš nekad otra cilvēka nepazemos, viņam tas nav nepieciešams, tā, jo jebkurai vardarbībā ir motīvi. Šie motīvi ir pašas personības, kaut kādas nepilnības un vēlme izcelties uz citu, nu, citu rēķinu, ja tā var teikt, nu, nodarīt pāri, kādam un tādā veidā savu personību aktualizēt. Jo mēs jau varam sevi piepildīt un sevi parādīt ar produktīvu darbu, ar cieņpilnus attieksmi pret citiem un darot to, ko mēs esam nu, spējam darīt savā dzīvē, priecēt sevi un citus. Bet ja cilvēki dara vardarbības lietas, tad viņiem, protams, ir vienalga, vai tās ir fiziskas vai emocionāls, tā ir viņa paša, varbūt nepilnības nu, pazīme. Vai es atbildēju? Lūk, un šajā jums nevajadzētu uztvert to, ka es analizēju tikai sieviešu puses. Šīs un līdzīgas lietas ir arī vīriešu pusē. Tas nenozīmē to, ka tikai sievietes ir tās, kuras manipulē vai kuras izmanto vīriešus. Ir arī vīrieši, kur izmanto sievietes. Bet par to mazliet vēlāk. Sievietes savā dzīvē, kura neko pat nav spējīgi sasniegt, viņai liekas, ka tas tā ir, jo mana praksē nāk priekšā cilvēki, kuriem ir maģistra grāds tādās zinātnēs, bakalaura grāds tādās zinātnēs, viņi ir pat doktors zinātņu, un tepšā laikā viņi brauc lasīt ābolus uz īrī. Jo cilvēks, viņš nepelna ar to, ar ko viņš ir mācījies. Izglītība ir iegūta tāda, ka CV ir kā ministrijas valsts sekretāram. Kaut kur, Un tur varbūt vāra kafiju un dzenā papīrs no viena kantora uz otru. Nedara, nerealizēs to savu potenciālu. Ir filoloģijas maģistra, grādu iegūst meiteni, kur labo gramatiskās kļūdas, meklē gramatiskās kļūdas savu kolēģu rakstītajos dokumentos, nu, ja viņai nav, ir kaut kā sev jāpielieto. Viņai kaut kā savu zināšanas jāpielieto. Viņa ir sekretāra, viņa strādā par sekretāru, bet jautājums ir, pat tev vajadzēja 5-6 gadus mācīties universitātē, iegūt unikālu izglītību, studēt filoloģiju Latvijā un ārvalstīs, lai labot gramatikas kļūdas trijās vēstulēs. Dienu. Tas ir vārīt priekšniekam kafiju. Jautājums ir par to, par izglītības vērtību, vai cilvēks lieto šo izglītību, to, kas viņā, ko viņš ir sevi ieguldījis un iegūvis. Tas ir, un, protams, ka šāda cilvēka arī rīkojas vardarbīgi attiecībā uz citiem. Un bieži vienīgais resursu avots ir reproduktīvās spējas, reproduktīvās funkcijas, kad ar to var mēģināt iegūt kāroto labumu. Man vīrieši, to jau es neesmu izdomājis, to jau man atnēs vīrieši, viņi pastāst.
Viņa pastāsta, kā viņa jūtas, kad viņam saka tā, es tev bērnu nerādīšu, kamēr tu man nenodrošinās mašīnu, dzīvokli un tur 500 lati bankas kontā katru mēnesi. Es tev nedošu bērnu, es tev nerādīšu. Vīrietis, viņš nezina savas tiesības, ka viņam uz to bērnu ir tādas pašas tiesības, ka viņš var viņu tikties līdzvērtīgu laiku. Viņš arī pakļaujas, viņš arī mēģina tur to visu to dot un nonāk upur lomā. Bērns ir ķīlnieks, viņš tiek izmantots resursu iegūšanai. Ja teroristi izspiež naudu no valdības vai no kaut kādas finanses grupas, teiksim, saņemot tur kādas cilvēkus par ķīlniekiem, tad šajā situācijā individuālā ķīlnieka politika tiek lietot pastāvīgi. Sociālā darbā ar to iespējams saskarās bāriņtiesis un bērnu un šķiršanās prāvu laika. Ko šāda sieviete vēlas, kāpēc tas vīrietis viņam vajadzīgs? Vīrieši nauda, viņa prestiži, labs darbs, pietiekoši augsts amats, spēja, talanti īpaši radīties prestiži. Vīrietis kā cilvēks viņiem tāds īstenībā nav vajadzīgs. Tiklīdz viņam kāds no šiem resursiem pazūd, viņš pēkšņi vairs nav politiķis. Tāda situācija ir, kad ja tu vairs neesi deputāts vai tu neesi vairs ministrs, tad tu man vairs neesi vajadzīgs. Viņa meklē nākamo tēti. Faktiski šajā situācijā sieviete meklē sev sociālo tēti. Tēti viņa nevar atrast pēc būtības, jo tēvs viņa ir viens, viņš ir bijis, nu, katram cilvēkam ir tēvs vai māte. Tikai jautājums, šis tēvs varbūt ir pat dzīves un ar šo meitu kontakte, bet viņš ir bijis nepietiekam, un līdz ar to cilvēks meklē sev tēti, kas nodrošinās to visu. Māja, automašīna, jahtu, vasarnīcu, dzīvesveida, ceļojumu, iepirkšanās, nu, citi resursi. Visdažādākā veida resursi no otra cilvēka. Neinteresē kā personība. Neinteresē vīriešu vērtības, viņu baudz vai viņu kaut kas no viņu cits. Viņš ir tikai resursa avots. To pašu es varu teikt arī par vīriešiem, kuri arī mēģina parazīties uz sieviešu rēķinu. Un arī ir vīrieši, kur meklē sev sociālās mammas, kā vīrietis meklē, teiksim, populāri tas ir iznākot no ieslodzījuma vietām, ka cilvēkam nav kur viņam palikt, vai arī bezdarba rezultātā viņi pazaudējuši dzīvokļus vai darbus, un tad ir ļoti ideāla situācija, kad var, piemēram, dzīvot kopā ar kādu sievieti, un no viņas tas viss ir, nu, viss ir pieejams, viņai ir māja, viņai ir mašīna, ar viņu kopā var pārvietoties, ar viņu kopā var iet uz teātri, par viņu spirkt uzvalku, par viņu spirktiem krekliem, nu tas viss ir darāms. Arī šāda tipa attiecības pastāv arī, nu, otrā pusē, arī vīriešu pusē. Tas nebūtu nenozīmē, ka sievietes manipulē ar vīriešiem, arī vīrieši ar sievietiem to dar. Vismaz mēģina, kamēr to ļauj darīt. Seksualitāte šādās attiecībās ir faktiski, ir, nu, nāk salīdzinājums prātā tāds, ka tas ir viena klienta prostitūcija. Jo viņa ar seksu maksā par resursiem, ko viņa nodrošina konkrētais vīrietis. Arī vīrietis, kurš ir kopā ar sievieti, ar kuru viņš manipulē, viņš arī piesaistīt ar seksuālu baudu, tas ir vienīgais viņa resursa avots, ar ko viņš mēģina manipulēt ar sievieti. Tas ir uz abām pusēm, gan vienam dzimumam, gan otram raksturīgs. Jūs varat jautāt, kur šeit ir bērni. Par bērniem neviens tur nedomā. Par bērnu dzīves kvalitāti, par viņu adaptētību sabiedrībā, par viņu, vai viņi tiek mīlēti. To jau neviens vārdos nesaka, ka viņas nemīl. Vārdos jau saka, jā, ka mēs tos bērns mīlam, bet faktiski šie bērni ir nemīlēti, viņi ir trauksmaini, viņi visu laiku signalizē ar savu slimošanu, to sauc par psihosomātisku saslimšanām dažādu veidu. Vai viņi nokļūst biežāk traumās, vai viņi izdara pašnāvības, sāk lietot narkotikas, alkoholu, smēķēt, neadekvāti uzvesties. Tas ir tikai sekundārs jautājums, ko dara bērni, lai pievērst uzmanību, ka viņiem sāp, ka viņiem gribas kaut ko citu, ka viņi nejūtas šādā ģimenē pēdiņās labi. Tas ir tas, par ko mums ir jādomā. Nemīlēt bērni, jā. Nemīlēt bērni.
ja vecāki viens otru neciena, ir ļoti liela iespēja, ka bērni sāks lietot kādas atkarības vielas vai nonāks atkarību. Atkarībās, vai tās ir azartspēļu atkarības, vai alkohola atkarības, narkotikas, attiecību atkarības, datora atkarības. Tas ir sekundārs jautājums. Tajās ģimenēs, kur vecāki viens neciena otru. Mēs varam domāt visādas profilakses programmas, lai pasargātu sabiedrību no alkohola un tabakas, bet tepšā laikā negribēt patiesībā nemīlēt bērnu piedzemdēšanu, tiek piedzemdēta nākamā alkoholiķa paaudze. Par to mums arī ir jādomā. Bērni biežāk slimo, tie, kuri nemīlēt, viņi biežāk slimo, viņiem ir imunitāte, ir pazemināta, un tas ir visdažādākās problēmas, veselības problēmas, arī traumatisms, un kā es teicu, jau viņam ir liela trauksme, un trauksme, ilgstoša trauksme rezultējas kā depresīvas parādības, un šie bērni ir pakļauti pašnāvību riskam. Pašnāvību līmenis Latvijā ir viens no augstākajiem Eiropā. Mums ir viens no augstākajiem pašnāvību līmeņu, līdz ar to mums ir jādomā par to, lai šīs trauksmes parādības bērniem mazināt jau no bērnības, lai viņi justos droši un mierīgi, nevis visu laiku būtu trauksmē, kas pārāk vēlāk pāriet kā depresīvas parādības. Un bērniem ir, viņi visu laiku ar savu uzmanību, viņi nespēja to pateikt, bet viņi visdažādākos incidentos iesaistoties, viņi signalizē, ka viņiem nav labi, viņi vēlas kaut ko darīt, lai vecāki pievērst viņam uzmanību, lai sabiedrība pievērst viņam uzmanību. Viņi dara visu kaut ko, viņi gatavi, tur pusauģi gados tās ir meiteņu neplānotas grūtniecības, skaļa uzvedība, agresīva rīcība, vardarbība pret citiem vai vardarbība pret sevi, tur sevis pašsakropļošanās mēģinājumi, izaicinoša uzvedība, zakšana, kaut kā nolaupīšana. Ko bērns izdomā radoši vai slimošana? Tas ir sekundārs jautājums. Kā viņš to bērns izdara? Tas ir viņa radošās iztēles jautājums. Faktiski ir meitene. Lai gan izskatās pieaugušas kā sieviete, tā pašā laikā arī vīrietis tāpatās ir. Viņš izskatās kā pieaudzis, jo kabatā ir pase. Viņš ir rīcībspējīgs, viņš var vadīt, iegūt labu izglītību, vadīt automašīnu, būt pat vadītājs, bet tepšā laikā varbūt infantīls cilvēks. Sociāli nenobriedis. Viņš neuzņems atbildību par to. Viņam vienmēr ir vajadzīgs sakiem ar citu, ar kaut ko citu, ar vai tā ir valsts, viņam noteikti ir cieši saikni ar valsti vajadzīgi, vai tā ir cieši saikni ar otru partneri. Viņš nekad nevar būt autonoms. Viņam ir šis autonomijas bailes. Un zem pašvērtība. Un tepšā laikā pietiekam nekaunību, lai realizētu savus, varbūt, šos mērķus. Un parasti šīs lietas tiek pārmantotas no ģimenē, jo māte savai meitai, vecmāmiņa savai mazmeitai stāsta, tev tikai galvenais ir labi aprecēties. Tas ir tev galvenais dzīves pamats. Ja tu labi aprecēsies, tad tev viss būs nokārtots. Un tad tā meitene arī cenšas to darīt, un tepšā laikā viņa nonāk strupceļā, viņa nerealizē sevi citās jomās, līdz ar to viņai šī aprecēšanās ir par katru cenu. Kaut ar asiņu garšu mutē, bet vienalga dabūt vīrieti, vienalga kādu, pēc iespējas labāku, no augstākā plaukt. Neskatoties, uz ko tu gribi viņai, vai tu negribi. Pēc tam šīs meitenes, kad viņas ir aprecējušās pēc dažiem gadiem, ir piedzemdēt bērni, šie bērni tika audzināti. Tas vīrs domā, ka man tagad ir sieva, brīnišķīgi jauka sieviete, gudra, laba, man tagad ir tradicionāla ģimene, un pēkšņi viņš konstatē, ka šī sieviete viņa nevēlas, ka šai sievietei viņš kļūst ir riebīgs, jo viņi ir aprecējis viņu tikai viņa mantas un viņa status dēļ. Seksuālā ziņā šai sievietei rodas psihosomātiskas saslimšanas, viņai ir maks ciekaisumi, viņai rodas vēlāk visādas ginekoloģiska rakstura traucējumi, un viņa kļūst slima no tā, ka viņa dzīvo dzimumu dzīvi ar negribētu vīrieti, kur viņa faktiski nemīl, kur viņa tikai izmanto. Viņa ar šo dzimumu dzīvi mēģina maksāt par savu dzīves kvalitāti. Un mēs brīnamies, kāpēc mums ir augsts onkoloģisko saslimšanu rādītāji sieviešu vidū. Šeit ir atbilde. Negribēts, nemīlēts seks partneri.
Negribētu seksu nemīlēt par jā. Jā, protams. Protams, jā, tas ir pareizi, pareizi sociāla raktura mazohisms, jā, jo viņš arī ir upurs. Tikai, nu, viņš ir atkal veidojies ģimenē, kur arī vecāki ir, viņi nav laiduši laukā, piemēram, incestuāla tipa ģimene, kur viņam nav prasmi, viņam nav sociālā prasmi. Sociālās prasmes neiegūst oficiālā izglītības procesā, tās tiek iegūtas neformālos tīklos, neformālās saskarsmēs, kur ir, nu, tas, ko sauc ārpus skolas nodarbības, kad bērnam ir, jaunietim ir pārgājieni, ekskursijas, pulciņi, tur klases vakari, tusciņi, kopā futbola spēlēšanas, visdažādākās norises, kur viņi iemācās pastāvēt par sevi, ar otru komunicēties, sadarboties, taisnīguma, godīguma procesu, tos nevar iemācīt skolas solā. Tas skola to konspektējot nevar iemācīt. To var iemācīties tikai darbībā ar otru cilvēku, nu, miedarbībā, kur viņi iemācās atšķirt, vai tev saka patiesību, vai tev melo. Un to var iemācīties tikai darot. Un tā kā šo mēģinājumu skaits viņam nav bijis pietiekami liels, nu, arī šim vīrietim, viņš arī nonāk upuru statusā, jo viņš ir, nu, viņam piedāvā tur uz ielas stūru, vai tu negribi nopirkt labu, teiksim, kreklu, vai ne, tur pārdod no tuneļa, nu, cilvēks, kas, teiksim, tur tikai puskreklu pārdod, tikai iesaņem, nu, un viņš saka, jā, labi, skaisti savu labu saudumus, es nopērku, teiksim, plastmasas maisiņā, pēc tam izrādās, ka viņam tikai puses no biksēm ir. Viņš ļaus jau apkrāpt tādā veidā, viņam trūk skaties citādāk uz lietām. Protams, jā, nu, dzīvē ir mācības, viņš vienreiz aplaužās, varbūt otrreiz, nu, tad pēc tam ir tas prasmes, ir spiests iemācīties. Jo, ja neiemācīs, tad tevi izmantos. Tā ir dzīves, nu, realitāte. Tur, kur ir aicis, tur vienmēr rodās cirpēji. Tas ir jāatcerās arī vīriešiem un sievietēm, jo, ja tu ļauj, tad, nu, tas tā notiksies. Kā vērtēt šo ģimenes? Kā sistēma, kur ir nestabila, nedroša un agresīvi provocējoša? Mums ir par to liecina, netiešā veidā, par to liecina divas statistikas. Tad to liecina kriminālā statistika. Mums ir ārkārtīgi augsts vardarbīgo noziegumu skaits, salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju. Mums ir pārāk daudz vardarbīgo noziegumu. Mēs esam pirmajā vietā. Sabiedrība kopumā, nu, no to cilvēku skaits, kas ir procentuāli uz iedzīgus noziegumus. Nu, par tā ir policijas statistika, iekšļiet ministrijas statistika, viņi šī tendence nav mainīsies, kā viņi bija 90. Gados, tāda viņi arī šobrīd, teiksim, ir. Nu, tad varbūt bija, valsts atjaunojas, tad bija drošības struktūras bija vājāks, teiksim, tad varbūt šī vardarbība bija plašāk izplatīta, viņi mazāk tika atklāt šobrīd, jo policija strādā, nu, varbūt efektīvāk, un līdz ar to tas tiek atklāts vairāk. Bet vardarbība mums ir pietiekoši augsta. Un, protams, ir pašnāvība dinamika. Pašnāvība dinamika, kā jūs teicu, pirmā vieta Eiropā uz cilvēkiem. Mums ir bija kāds gads atpakaļ viena no pirmā vieta uz ceļa, kas iet ceļa satikšanas negadījumos bojā gājušo skaits uz iedzīvotāju, nu, proporcionāli. Tas bija viens no augstākajiem rādītājiem. Un, protams, ir alkohola patēriņa. Protams, Krievija mums ir priekšā. Bet mēs neesam tālu no tā, teiksim, mēs neesam tālu uz alkohola patēriņus uz vienu iedzīvotāju. Tur kaut kādi 16 litri, laikam, absolūta alkohola gadā. Nu, tas nozīmē, nu, cik mēs, jūs varat pareiķināt, cik jūs izdzerat alkoholu gadā un kāds izdzer jūs to devu arī izdzer. Skaitot mazos bērnus un arī vecs cilvēks, kur, nu, diez vai šādas dozes varētu turēt, teiksim, cauri, nu, 16 litrs degna, nu, spirta izdzert. Tā kā tas liecina par to, ka mūsu, nu, šis neirotizācijas līmenis ģimenē ir pietiekoši augsts, lai radītu šādas parādības. Jā.
Jā. Man būs vēlāk diagramma, tur mēs varēsim redzēt. Jā. Tātad sistēma, kura ir negodīga. Kāpēc negodīga? Jo, piemēram, vai ja sieviete grib divus bērnus, viņi tos divus bērnus var ieņemt un dzemdēt. Bet ja divus bērnus grib vīrietis, viņam ir vajadzīga, nu, sievietes piekrišana. Un ja viņš saka, es gribu divus bērnus, bet sieviete saka, es varu grib tikai vienu bērnu, tad tu neko nevar darīt, tev nāks apmierināties ar to savu vienu bērnu, ko tev sieviete dzemdē šajā ģimenē. Un līdz ar to no dzimumu līdztiesības viedokļa sistēma, kur nenodrošina abu šo ģimenes locekļu līdzvērtīgas iespējas, viņi nevar uzskatīt par godīgu, par līdzvērtību. Un par vidi, kur vardarbība, notiek vardarbība, jo ģimene, visa vardarbība izaug no ģimenes. Šī vardarbība izaug no ģimenes, bieži vien no emocionālās vardarbības, kas ģimenē norisinās, un bieži vien ģimenē arī turpinās uz priekšu, un no ģimenes šī vardarbība aiziet tālāk uz sabiedrību. Visi tie puiši, kas no Tukuma un no Rīgas, kas aizbrauc uz Jēkabpili, nosaukt viņus par policistiem, viņi strādāja policijā, protams, kuri nošāva tur cilvēkus un nolaupīja naudu, viņi ir izauguši no ģimenes. Viņi ir iznākuši no ģimenes. Viņi nav bijuši kaut kur amorfi apkārt sabiedrībā, tikai viņiem visiem ir bijis ģimene. Un viņi visi no šīs ģimenes struktūras iznākuši laukā, lai darītu ļaundarības tur. Tā ir. Un man ir godīgi jāsaka, ka tā praksa, ko es ieraugu caur vērojot cilvēkus un arī to, kas notiek vidē, attiecību vidē, cilvēki stāsta, ka viņi ir monogāma ģimene, bet apšā laikā mūsu lielā daļā sabiedrības ir mīļākie, mīļākās, un mēs nevaram teikt, ka tā ir monogāmija. Tad kas tā ir? Nu, monogāmija tas, ka tev viens vīrs, viens sieva. Un apšā laikā šķiršanās ir cilvēki nomaina vairākus partners dzīves laikā, un to arī nevar saukt par monogāmiju, jo tas ir monogāms, tu esi vienas vīra sieva vai vienas sievas vīrs dzīves laikā. Uz ar to šī sistēma nav, viņa nav monogāma, faktiski. Viņa ir ieja viens lats un izēja simts lati. Dažiem pat miljonu, es varu teikt, šķiršanās procesus Karginam ir izmaksājis laikam dažas miljonas, ja tā var teikt. Precēšanās ir tāda specifiska lieta, pirms kuras cilvēkam vajadzētu uzdot jautājumus, vai bez tā es varu iztikt. Jo šobrīd arī Satversmē ir izdarīts grozījums, kur piemēram, ir nofiksēts, ka ģimene, tātad laulība, ir vīriešu un sievietes savienība, kur sievieti un vīrietis kopīgi audzina bērnu. Ja ģimenei nav bērnu, tad vai tā ir laulība, tad šī savienība nebūtu uzskatām par laulību, un faktiski viņai tādai arī tiesiski diez vai vajadzētu pastāvēt. Nu, tas ir loģiski, šobrīd, ja mēs skatāmies no tiesiskā viedokļa, likumdevējs tādu normu ir noformulējis, ka līdz ar to visas tās ģimenes, kurās bērnu nav, viņas nav uzskatāmas par laulībām. Tas nav. Nav nekādas nozīmes būt kopā cilvēkiem, kuri nerada bērnus un neaudzina bērnus kopā. Un, jā, tātad civillikums ir slasts, kurā iekļūt tu vari, civillikumā noteiktā laulības forma, bet izkļūt laukā cilvēkam ir jāmaksā milzīgi liela gan emocionāla maksa, gan finansiāla, un šie procesi izmaksā ļoti dārgi. Tā ir arī viena daļa no manu klientu pieredzēm. Apredzēšanas tās ir iespējas, jā. Tās ir iespējas sievietei mazai meitenei beidzot dabūt tēti vīri formā. Man ir atklāts, sievietes arī teikuši, es gribu, uz jautājumu, ko tu gribi no tā vīrieša. Viņš saka, es gribu, lai man ir vīrs, lai man ir bērnu tēvs un lai man ir tētis. Šī trešā loma, kad viņš man būs tētis, ir pretrunā, klajā pretrunā ar tām divām iepriekšējām lomām. Jo, ja viņi pasaka, ka man būs tētis, tad uzdosim jautājumu, vai ar tēti var mīlēties?
Ar tēti nevar mīlēties. Ar tēti var visu kaut ko citu darīt, bet ar mīlēties ar tēti nevar. Un ja tev vīrietis ir tēva, sievietē vīrietis ir tēva loma, tad mīlēties ar viņu noteikti nevar. Un kas notiek tālāk? Vīrieši zemapziņa to sajūt, ka viņš ir nonācis tēva lomā, attiecībā pret šo konkrēto sievieti. Sievieta arī, ka viņa nonākusi ir mazās meitenītes lomā pret savu, pret savu vīru. Un tur sākās seksuāla disfunkcija. Sākās tas, ka vīrietim vairs negribas ar šo sievieti mīlēties. Viņš nevar saprast, kāpēc viņam negribas seksu ar šo konkrēto sievieti, kur viņam blakus ir, kur viņa laulātā sieva ir. Viņam negribas vairs mīlēties, jo viņi ir kļuvuši citās lomās. Viņi vairs nav vīrs un sieva, vīrietis un sieviete, bet viņi ir tētis un meita. Ar meitu nemīlēs. Tur ir jābūt perversam cilvēkam, lai viņš varētu mīlēties ar savu meitu. Incests tas ir viens no tabū. Katrā, jebkurā sabiedrībā, cilvēku sabiedrībā ir, ir trīs tabū, kas satura kopā cilvēkus, cilvēku sabiedrību. Tad tabū ir slepkavības aizliegums, nedrīkst otru nogalināt. Nedrīkst ēst cilvēku gaļu, tad kanibālisma aizliegums, un ir aizliegums uz seksu ar saviem radiniekiem. Jā. Konfrontēja realitāti. Nu, viņam, ir, viņam tiek jautāts, ko, ko viņš vēlas. Vai viņi vēlas gulēt ar tēti? Ļoti konkrēts jautājums. Vai tu gribi gulēt ar tēti, vai tu gribi mīlēties ar tēti? Cilvēkam ir iespēja atbildēt, viņam ir iespēja nonākt pie kontakta, kad vai viņš vēlas attiecības veidot, kad šis konkrētais viņas vīrs būs viņas tētis arī. Tas viņa nav, varbūt tas vīrietis varbūt viņa, viņa līdzvērtīgā vecumā, tam nav nekādas atšķirības. Var, varbūt arī tā sieviete varbūt vecāka vai jaunāka, tam šai gadījumā ir, ir svarīga loma, kas tiek piedāvāta. Sociālā loma, kur, kur konkrēti cilvēki viens otram piedāvā, kur viņi izvēlās. Jo cilvēki, kuriem nav bijis tēta dzīvē, viņš ir fiziski ir kaut kur bijis, viņš ir pat blakus ģimenē. Tā ir bijis pat it kā tradicionāla ģimene, bet tēvs to savu lomu nav pildījis. Emocionāli, viņš šai meitai nav bijis tētis, viņš nav rūpējis, viņai nav bijis svētki, viņai nav bijis atzīšanas. Nu, viņam nav bijis tam bērnam, nav bijis, tai maza, meitenei mazai esot, nav bijis iespēja saņemt to tēvu mīlestību. Un viņa ēzējot dzīvē šo tēvu mīlestību, to beznosacījumu mīlestību meklē. Un viņa nevarot nekā citādākā veidā piesaistīt, dabūt šo tēti, to tēti mīlestību ārpusē. Vienīgais no veids, kā to izdarīt, ir seks. Ar seks. Ar seksu aiziet dabūt, jā. Risks pastāv. Tas, risks pastāv, jā. Tas, tas nenozumē, jā, jā, tas tēvs nav bijis. To cilvēks var pārdzīvot, viņš var šo teikt, teiksim, jā, es gribu, es varu tēvu lomu saņemt, piemēram, tur no augstskolas pasniedzēju. Šajā gadījumā, nu, es aizēju saņemt. Nu, priekšnieki, jā, jā, teiksim, priekšnieks, vadītājs, tēvu lomu var pildīt vectēvs vai tur mātes brālis vai kaimiņš, kurš, nu, kur ir pozitīvas, lab, labvēlīgas sociālās saiknes, lomu var pildīt. Tēvu lomu, nu, paskatīties, kāds ir vīrietis, kāds ir pozitīvs vīrietis, tēvs, piemēram, nu, caur mākslu, kinomākslu, teiksim, teātris. To, to arī var iedot šo priekšstatu un sajūtas, ko dod tēvs izdzīvot, izjust to. Sievieti to, to, to nevar iedot, nu, māte, teiksim, meitēt šādas sajūtas. Līdz ar to tas risks pastāv. Tad, kad šajā nu, pārmaiņu procesa, kad cilvēks nāk strādāt ar sevi, viņš apzinās. Viņš apzinās to, kas ar viņu noticis, kas viņam ir bijis, un viņam ir iespēja no tā atbrīvoties. Un teikt, jā, jā, šai brīdī es pieņem no savu vīru, nu, ka viņš man pilda kaut kādas tēvu, tur mīl, nu, mīlestības funkcijas. Jā, tas tā ir. Bet pamazītiem es kļūstu pieaugus, es pieņemu, ka es esmu pieaugus sievieti un aizēju pieaugušo vecumā un daru, uzņemos pat atbildību. Tādēļ man nevajag regresēt par mazo meitenīti un būt par viņu meitu, jo tas ir strupceļš. Tad, kad cilvēkam ir, nu, tas ir apzināts, tad viņš, nu, viņam vairs nav, nav kaut kas jādara ne, nu, neapzināt. Līdz ar to viņam ir iespēja, nu, savu dzīvi mainīt. Jā.
tad arī tad sievietei savukārt negribas ar viņu mīlēties. Tad tas notiek tā, ka šī sieviete pasaka, bet es negribu pozitīvs, jo visiem kārtību, bet es prasu, cik viņam gadi ir. Viņš mums, nu, skaita tos juridiskos gadus. Es saku, bet cik viņam pēc būtības ir gadus? Cik tu viņam redzi, cik viņam gadi? Nu, 12-13. Nu, vai tu gribi ar puiku mīlēties 12-13 gadī? Nu, pieaugusi sieviete tā kā nevarētu, tiksim. Nu, tas pa... Nu, tas puika ir pamazs, viņam ir jāizaug. Ja viņam izdodas izaugt, ja viņam izdodas pateikt, nē, es neesmu tava mamma, tu pats varat uzņemties atbildību par savu dzīvi, par visām lietām, un pamazīties, tas vīrietis nākot strādāt, viņš var kļūt par pieaugušu vīrieti. Nu, jā. Nu, tur ir arī krīzes cēlons. Tur ir jums ir krīzes cēlons. To, uz tā nevar sēdēt, ka tas kaut kas mums netika iedots. Mums jā, tas vēsturiskais konteksts, vēsturiskā situācija ir bijis tāda, kad ir izvesti labākie, ģenētiskais materiāls izņemts laukā, visi iznīcināt tie, kas bija labākie. Izvesti labākie. Bijuši spiest aizbēgt uz ārzemēm labākie. Tas tā ir bijis. Tēva nav bijis, un sieviete ir ieņēmusi visas lomas, sākus pildīt, un vīrietim mūsdienas sabiedrībā it kā vairs nav vietas, jo sieviete, kurā ir jāprecās, viņa saprot, ka vīrietim pēc kāda laika jāaiziet prom. Jo tā bija vecmāmiņai, tā bija vecmātei, tā bija vecvecmāmiņai, jo viņai tai tur melnā sotņa nogalināja tur vectēvu. Tas atkal, teiksim, tika iesaukts tajā armijā un bija krita vai Sibīrijā nomira. Līdz ar to šiem cilvēkiem vairs nav tā priekšstata, ka dzīvē par to, ka varētu būt kopā šie cilvēki dzīvot. Un ka arī kopā viņi varētu visu mūžu nodzīvot, kad ir jau tāda vēlme, ka vīrietim ir jāaiziet no ģimenes, ka vīrietim jāiet prom no ģimenes. Vienalga kādā veidā, vai viņam ir jānomirst, jātiek izvestam, vai jāaiziet bojā karā, vai viņš vienkārši jāizmet laukā no mājas. Un tādā situācijā, protams, ka nonāk, ka zēns aug bez tēvu, un viņš meklē to mammu, un līdzīgi kā sievieti, un viņš mēģina darīt to pašu tikai pēc vīriešu analoģijas. Viņš neuzņemās ne atbildību, ne par ko. Nu, par savu dzīvi. Nu, procentuāli būtu jāpēt, cik tas ir, bet netieši par to rāda to cilvēku skaits, kuri grib dabūt no valsts atbalstu. Ja tas valsts ir māts un tēva arhetips. Valsts pilda lielā tēva un lielās mātes funkciju. Nu, valstī ir šī funkcija. Viņi tiek, pareizāk sakot, viņi tiek uztverti. Un cilvēks piemeklē sev valsti kā lielo tēti un lielo mammu. Ka valsts būs tā, kur nodrošinās. Senāk tas bija sociālismā, komunismā un fašismā noteikti izmantots. Valsts bija lielais tētis, lielā mamma. Atcerties no PSRS vēstures, tad Staļins kā tika saukts? Tautu tēvs, cik tev saukts par tēvu, tad tēva arhetips tika lietots pa pilnu programmu. Latviešiem ir savējais. Ulmanīts. Kas ir Ulmanīts? Ilgas pēc Ulmaņa laikiem, ilgas pēc stingrās rokas, pēc varas, pēc apvērsuma, tas, kas ir internetu komentāros nāk, tas ir ilgas pēc tēta, kas paņems rokā un viss žagars un viss nopērs. Un visiem viss nodrošinās. Un pašiem neko nevajadzēs darīt. Tas ir mazā infantīlā cilvēka vēlms pēc stingrā tēta. Lai cik es nebūtu skaudri. Es no savas vārdā šīs lietas vienkārši. Varbūt tas ir sāpīgi dzirdēt, varbūt tas ir nepatīkami, bet nu, tā dzīve ir, kurā mēs šajā situācijā esam. Nu tā. Tā kā tā šīs lietas notiekas. Jā. Tad līdzīgi vīrietis arī dabūna sociālo meitu, un savukārt sieviete dabūna sociālo bērnu, vīrietis sociālo bērnu. Vīrietis no šajā lomā esot, viņš dzerās nost, jo viņš nevar to izturēt, viņam ir šī pašvērtība ir zemē, jo viņš nespēja kontaktēt ar to, ka viņam
ka viņam ir jāpild šī zēna loma, bet ārā no viņas viņš tikt īsti nemāk, un līdz ar to tas rada milzīgu trauksmi, un šī trauksme rezultējas kā depresīvas parādības. Kurus mēģina dzēst ar populārāku antidepresantu, kas sabiedrībā pieejams, tas ir alkohols. Tas tā ir. Jā, tas ko es iepriekš arī komentēju, kad vīrietis meklē mammīti. Vīrietis meklē mammīti, viņš mēģina piekabināties pie mammītes, un ir ārkārtīgi atdalīšanās no mammītes, ir ārkārtīgi traģiska, smaga, grūta, šķiršanās procesa, tāpēc ir ārkārtīgi smagi vīriešiem, kuri šīs mammītes meklē, un sievas ir meklējuši, ka mammītes viņi ir ārkārtīgi dusmīgi, ka tas sievietes no viņiem vēlās šķirties. Tādas situācijas ir bijušas, un dažreiz man nākās viena no klientu grupām ir cilvēki, kur šķirās, kur šķiršanās procesā, un kuriem vajadzīgs emocionāls atbalsts, tad viņi mēģina kaut kādā veidā samierināties, jo ja tur ir bērni vai viņi ir lieli, jau tad tas ir vienkāršāk, bet ja bērni ir maz, tad bērns tiek izmantots kā ķīlnieks, lai neatdalītos. Divi vīriešu uzvedības modeļi. Nu, jūs redzat, teiks, tas tepat tas Rīgas Merķeļu un Čak Ielas stūrs. Viens ir pie Luksafora sēž, un otrs tomēr strādā. Vienam ir, viņam nav daudz resursu, viņam ir viņa saksofons, viņa prasmes, ko viņš ir iemācījies, cik pratis, vai ne? Bet cilvēks strādā. A otrs prezentē suņus. Tagad augstākā laikā viņš ir tur lejā tas jaunais tunelis uzteicis uz Štokholmas centra puses. Tur tas notiek. Divi modeļi vīriešu uzvedības, jā. Kādas seksuālās sekas? Kā jau es teicu, tāda seksualitātes vēlmju izbeigšanās no vienas vai abām pusēm. Ģimenes, seks no ģimenes izstumts laukā. Viena daļa cilvēka nenodarbojas ar seksu stabilās partnerattiecībās, bet meklē seksualitāti ārpus ģimenes. Kāpēc? Nu, ar mammu neguļ, un ar meitu un ar dēlu arī neguļ. Incesta aizliegums. Zemapziņa nevar piekrāpt, viņa tev neļaus piekrāpt. Viņa dod impulsu seksualitātes jomai, un vīrietim vienkārši nekas nesanāk, viņš mēģina tur lietot viagru un ciāli un visādas zāles, un tepšā laikā viņš nedabūn mazo draudziņu augšā uz konkrēto sievieti. Nekas nenotiek viņa attiecībās. Tepšā laikā sievietei arī negribas, viņa rodas iekaisumu no tā, ka viņa mīlēs ar nemīlētu vīrieti, mēģina nodarboties ar seksu ar nemīlētu vīrieti. Un tam ir sociāls seks, mirstība no onkoloģiskām saslimšanām. Saslimstība, kopējā saslimstības līmeņa paaugstināšanas sabiedrībā. Šīs parādības nav retas sabiedrībā. Viņas ir pietiekoši izplatītas. Rezultāts ir šķiršanās. Kādi ir tie modeļi? Mēs aplūkosim ģimeņu sadalījumu. Tas, par ko mēs runājam. Lūk, šeit ir diagramma, kura ir, nu, jūs redzat, nav rādītāja kociņa, bet vispirms ir šķirtās. Puse no laulībām Latvijas teritorijā, kas ir noslēgts, viņš tiek šķirts. Vismaz puse. Citu gadu vairāk, mazlietiņi, citu gadu mazāk, aptuveni puse no laulībām tiek šķirtas. Tas ir šķirtās ģimenes. Tas ir kā likts, tad mēs varam nosvītrot nost 45-50%, mēs varam nosvītrot nost no... nosvītrot nost, jo tās ir izšķirtās ģimenes. Šeit ir mazāka daļa, tad faktiski sabrukušās, bet vēl nešķirtās. Cilvēki nešķirās, tāpēc viņiem nav naudas, nav to 100 latu, vai cik tur šobrīd ir tās tiesas nodevs, nav viņiem iespējas tu noformēt īpašumu sadalīt, ir mantisks raksturs. Viņi dzīvo kopā bērnu dēļ. Dažādi motīvi, kāpēc cilvēki nešķiras, bet viņi faktiski, viņa attiecības ir jau beigušās. Viņi ir kā komunālā dzīvokļa kaimiņi. Viņi dzīvo varbūt vienā mājā, sadalīt teritoriju, vīrs dzīvo pirmā stāvā, sieva otrā stāvā vai otrādāk. Bet viņi nav šķīrušies, viņi skaitās, ka viņi ir ģimene, bet tajā pašā laikā
šie cilvēki ir faktiski jau viņu attiecības, viņu laulības sen ir sabrukusi. Nu, ja tas tā izdodas, tad jau tā labi ir. Tad ir ģimenes šķiršanās procesā. Ir viena daļa, es nevaru jums precīzi pateikt skaidrs, jo tad jāveic pētījums. Man nav tāda resursa, lai es varētu socioloģiski uztaisīt pētījums. Šeit ir, labprāt, mēs varētu nu, šādu procesu varētu paveikt. Tad ģimenes, kuras ir šķiršanās procesā. Cik viņas ir? 10-15% aptuveni, šāds rādītājs ir. Ģimenes, kuras ir šķiršanās procesā. Ir incestuālas ģimenes. Tad tās ģimenes, kurās ir neatlaišana, kur incests ir seksa starp radiniekiem, starp asins radiniekiem, incestuālas attiecības ir, kur seksa starp radiniekiem nav, bet ir neatlaišana. Tad turēšana īšās striķīvi, jeb neatdalīšanās, māca neatdalīšana, tad dēla neatdalīšana no ģimenes. Meitas neatdalīšana no ģimenes, kur māte vai tēvs vai cits radinieks tur savu pieaugušo bērnu īsā striķī. Neatlaižot, prom, tā ir Latvijas nelāja. Tā ir viena no Latvijas, ja tā var teikt, slēptām seksuālām un sociālām problēmām, kura grauj kopā ne tikai nu, ģimeni, bet kura grauj kopā arī sabiedrību, jo tā no tā. Jā. No ārējā skatījā viņi izskatās visi pareizi. Viņi izskatās ļoti labi, ir vīrs un sieva, tikai viens no viņiem lēmumus pieņem nevis izejot no saistībā ar savu nu, reālo dzīves partneru, ar to vīru vai sievu, bet viņš lēmums izejot no mammas. Mamma. Nu, dzimuma akts ar mātu un dēlu vai meitu dēlu. Vienā daļā gadījumā ir. Es neko, ne, es nekomentēšu šādu jautājumu, ne. Šeit ir jautājums par parādību, sociālu parādību. Ja jūs interesē kaut kādas konkrētas lietas, tad jūs ar viņu konsultēties un runājat un risināt viņu ģimenes problēmas. Ja tas ir jūs ģimenes loceklis, tad jums viņš jārisinā ar viņu kopā, bet es šajā auditorijā to nedarīšu. Tas ir tā. Incestuālas ģimenes ir vecmāmiņa tur ciet mazmeitu, nelaižot prom. Māte tur ciet dēlu, nelaižot prom. Māte tur meita projām ciet. Meita 35 gadu vecumā nevar atvest mājās vīrieti, jo tas ir netikumīgi. Viņa nevar dzert kafiju, jo tas no kafijas var kļūt atkarīgi. Un viņa 35 gadu vecumā uzkarās. Viss ir pašnāvība. Jo viņi neredz, kā viņi varētu aprecēties, kā viņi varētu veidot attiecības citām viņas kolēģiem, viņas kursa biedriniem, studiju biedriniem, ir dzimuma dzīve, ir biežāk, retāk, teiksim, ir attiecības, ir prieki, ir kaut kādas nu, sajūtas, ir viss kaut kas ir, a viņai tas nav. Jo viņa dzīvo kopā ar māti, atdalīties viņi nevar, sociāli viņi nevar, psiholoģiski viņai nav prasmes atdalīties, un viņai strupceļš. Incests ved uz strupceļu un pastiprina nāves instinktu. Sabiedrībā. Mums tas tā ir aktuāla problēma. Ļoti aktuāla. Ir mātes, kuras ir savus dēlus mazgājis, mēģina mazgāties vienā vannā pie 18 gadu vecumā. Tas ir incest. Tas ir incest. Tas ir robeža, tā ir robeža pārkāpšana. Tā ir robeža pārkāpšana. Populārāks ir variants, kad sieva saka, mums vajadzētu aizbraukt sestdienā, svētdienā kādā ceļojumā, bet piezvan māte saka, man tur vajadzētu tur zāli drusk pie gar māju apļaut, vai ne? Nu, dēls brauc, nekāda attiek, visi ģimenes pasākumi tiek atcelti, jābrauc pie mammas strādāt, un tā ir katra sestdiena, svētdiena. Nu, galvēlā tie sievietē, tas, kur dzīvo ar šo vīrieti, viņai tas piegriežas. Kā? Parasti to sauc, kā tā ir ļoti labos vārdos, tā ir atbildība pret vecākiem, tās ir rūpes par māti, par tēvu, tas viss tur ir. Jā, tas nekas nenotiks, teiksim, nu, viņi nepāraugs, teiksim, pēc trīs dienas vēlāk nopļaujot, jā. Jā, jā,
Tā tas ir, jā. Protams, jā. Ja šo robežu nenovelk, tad parasti cilvēki iet bojā. Incesta rezultātā bērni iet bojā. Tur, kur ir incests, incestuālās attiecības, tajās mājās, laukos, ir tīpaši tur beidzās nos dzīvnieki. Tur ir pastiprināts nāve arī, arī cilvēku vidē. Nesaprotams, saslimšanas. Bērns grib nomirt. Kaut kādu iemeslu dēļ bērns nonāk situācijās, kur viņš vēlas pat... Jo incests pastiprina nāvi. Piesaist nāvus. Tas tā ir. Tad ir nākamais ir cietēja ģimenes. Cietēja un jā, var teikt, arī kristīgas ģimenes, jo tur ir tā ciešana komponenta ir ārkārtīgi plašs iekšā, un cilvēki, kuri izvēlās ciešanas kā vērtības, viņi arī ir viena sabiedrības grupa, kuru nevar nepieminēt, jo viņi ārkārtīgi aktīvi prezentē šo savu ciešanu ideoloģiju, un līdz ar to mēģina cilvēkiem, kas var sabiedrību arī novirzīt no ilgtspējīgas attīstības modeļu uz tādu ciešanu ideoloģiju. Ciešanas mums sabiedrības pagātnē pietiek. Tikai jautājums, vai mums tās vajag pavairot uz priekšu. Tad ir infantīli cilvēku veidotas ģimenes, kurās aprecās divi cilvēki, kuri ir sociāli bērni. Viens vai abi no šiem cilvēkiem ir sociāli bērni. Un tas, ko es minēju, prezentēju iepriekš. Viņi ir sociāli bērni, kur, piemēram, tur vīrs vai sievi, viņi nezina, kur maksāt telefonu rēķinu, viņi nezina, kur maksāt komunālos maksājumus, kā nolasīt tur ūdens skaitītāju rādītājs. Par to vispār neko, kā sarēķināt, cik jāmaksā par elektrību. Kā nāk naudu iekšā? Modeli? Mhm. Tas ir modelis, kur vīrietis uzņemās tēvu lomu, šī bargā, stingrā tēvu lomu, un sievietē tiek piedāvāt mazās meitenes lomu. Un jautājums, vai viņi parakstās zem tā? Jo tur vienmēr arī divas puses ir. Tāpat kā ir cimts un roka, vai sieviete pieņem šo modeli. Jo, ja viņa šo modeli pieņem, ja viņa tas ir kaut kādu iemeslu dēļ pieņemams un derīgs, šī ģimene var ilgstoši pastāvēt, un viņš visu laiku viņu tur kontrolēs, vairāk vai mazāk, un šie procesi būs uz priekšu, norisināsies, un tā ģimene funkcionēs. Varbūt ne ideāli, bet tā viņa pastāvēs. Ja šī sieviete vairs neparakstās zem tā, protams, ka tur radīsies konflikti, un tie cilvēki nevēlās, vairs būtu apspiest, un tad var rasties krīze, tad, kad vairs mazā meitene sāk izaugt. Krīze rodas tad, kad kāds izaug. Protams, jā. Protams, bet ir jāatcerās tas teiciens, ka siers nekad nav bez maksas. Viņš parasti slazdā ir bez maksas. Un vienmēr ir jāatcerās arī tās sociālās prasmes, kad ir jāiegūst, ko tas cilvēks no tevis prasa un ko viņš tev piedāvā. Vai šie apmaiņi ir līdzvērtīgi, vai viņi ir apzināti. Jo, ja vīrietis grib spēlēt tur varas spēles, tad viņi to var darīt apzināti, teikt. Un mēs tagad, tu man pakļausies, tu katru piekdienas vakar, tur pusstundu, tu būsi man verdzeni, spēlējam vergu un vergu tur lomu, varam to darīt, tiksim. Tā ir rotaļa, tā ir apzināta rotaļa no abām pusēm, kad abi divi ir vienojušies par šo rotaļu. Bet, ja vienam tiek piedāvāts tas neapzināts process, otrs mēģina pakļaut. Tā, protams, tā ir vardarbība. Bet vienmēr ir, tāpat kā varmāka meklē upuri, tā arī upurs meklē savu varmāku. Tas vienmēr arī jāceļās. Tas ir apusējs process. Tā kā abi šie cilvēki viens otru papildi. Tas nevarētu notikties, ja šī sieviete nebūtu gatava kļūt par upuri. Tas ir svarīgi, ka viņi grib mainīt kaut ko, tad jāiet no tā upura status laukā.
Tā, nākošās ģimenes ir ar ģimenes ar slēptu homoseksualitāti, biseksualitāti. Viņas nevar uzskatīt par monogāmām heteroseksuālām ģimenēm. Tas ir pavisam citas orientācijas ģimenes, jo cilvēki, kuri konstatē, piemēram, Latvijas sabiedrībā, ka viņi ir citādāki, viņi gribēdami būt labāki, nu kā visi, grib būt kā visi, konformiski. Vēl cilvēki vēlas būt kā visi. Un tad viņš mēģina ārstēties no homoseksualitātes, pēdiņās ārstēties, un tu nevar izārstēt to, kas nav slimība, homoseksualitāte vai biseksualitāte nav slimība, bet cilvēks viņš mēģina, viņam ir kaut kur stāstīts, ir baznīcā, viņš ir dzirdējis, ka tad var no tā varētu atbrīvoties, ja tu tagad dzīvos heteroseksuālu dzimumu dzīvi, nu viņš iet un mēģina tagad sakostiem zobiem ar to negribēto partneri dzīvot, teiksim, heteroseksuālu dzimumu dzīvi, veidot tradicionālas attiecības, tradicionālu ģimeni, viņš visu to mēģina. Pēc kādu laiku, vai nu viņš nobruk, viņam sākās psihiski rakstur traucējumi, depresija, agresija pašam sev, pašnāvības tieksmes, viņš sāk dzerties nost. Un neviens nesaprot, kas ar to cilvēku notiek, jo viņš iet pret savu gribu. Viņš mēģina, izmēģina kā heteroseksuāla monogāma ģimene, kā optimālo variantu, jo to uzspiež sabiedrību. Gan sievietes, gan vīrieši. Un mēs bieži nesaprotam, kas ar to cilvēku notiek, kāpēc viņš iet bojā, lēnāk vai ātrāk. Tas ir vardarbi, sabiedrības vardarbības viena daļa, teiksim, destruktīvu reliģisku grupu spiedienu rezultātā iet bojā daudz Latvijas cilvēku, kuru vienīgā atšķirība ir tas, ka viņiem ir atšķirīga seksuāla orientācija. Viņi nav vardarbnieki, viņi nav ļaundari, viņi vienkārši ir geji vai lesbietis vai biseksuāli cilvēki un viņi tiek diskriminēti. Arī šādā veidā mēģinot viņiem uzspiest tādu modelu. Kas, nu, absolūti nav, nu, nepie kā nenoveda, nepie kā labi nenoveda. Tāda ir ģimenes ar slēptu poligāmiju. Cilvēku, viņiem nav īsti zināms, varbūt, oficiāls poligāmijas modelis, bet viņi domā, nu, kāpēc man, teiksim, man ir vajadzīgs mīļākā, un cilvēks to dara, un ir cilvēki, kuriem pastāvīgi visu dzīves laiku, viņiem ir divi partneri. Viņiem ir divi partneri, divi vai trīs partneri, gan sievietes, gan vīrieši, ja vīrieši par to vairāk runā, atklātāk, tad sievietes to vienkārši dara. Un tā skaitā viņi mīl abus šos partnerus, vai viņiem ir trīs partneri, viņus mīl un ir jūtas un attiecības, un tas viss notiek. Tā kā poligāma vai poliamoras attiecības arī ir realitāte Latvijas sabiedrībā, bet tā nav monogāma heteroseksuāla ģimene. Tā ir poligāma, poliamora ģimene. Tas nav nekas slikts, ja cilvēki to spēja pieņemt, ja viņi toleranti viens pret otru izturās, ja viņi to dara apzināti, ja tas ir pieņemami, un viss tur ir laimīgi, dzīvojot uz veselību. Nu tā, cilvēki ar citām seksuāla rakstura īpatnībām. Seksualitātes spektrs ir ļoti plašs, un tas ir vienkārši vēl kaut kas cits, kas cilvēkiem ir dažādas fetišismu vēlmes pēc... Jā. Cilvēkiem ir arī vēlms pēc dažādiem fetišiem, kas arī, ja tas nav krimināls sodāms, ja tas nav nekas kaitīgs no krimināla likuma vai no veselības viedokļa, var darīt uz veselību. Un ir reāls monogāms heteroseksuāls ģimenes, augšā viens spektrs, tad ir 10, 15, 20%, nu, cik mēs varam spriest, kuras reāli visu mūžu, viņiem ir šis viens partners, tradicionāla heteroseksuāla orientācija, viņi tur, nu, viņiem ir viens partners, viņi dzīvo un ir laimīgi. Tāds ir ģimenes spektrs Latvijā, jā. Lai nedaudz arī saprastu pati, jā. Kāda ticamība ir tam, ko jūs visu tikko stāstījāt. Es gribētu saprast, nu, kas ir tā kā, nu, tas pamats, tas pētījums, pēc kā jūs... No kurienes es to ņemu? Jā. Tā ir dzīve, tā ir man darba rezultāts. Es ar to, ar šādu raksturu cilvēkiem, nu, ģimeņu tipiem es saskaros katru dienu. Nu, tas... Nē, bet spektrs vienalga, spektrs struktūra jau viņi ieskicē. Spektrs struktūra jau ieskicē. 50% tie, kas ir šķīršies, tie piemēram nenonāk, jo nu, atnāk tikai atsevišķi, nu, tie, kas jau ir izšķīršies. Nu, par viņiem nu, ir statistikas pārvaldes dati, 50% no šķīršies jau. Tie, kas šķiršanās sabrukuši tāpat tās, nu, tas ir arī viņi stāsta.
cik viņa, es nepozicionēju, es nezinu, cik procentuāli šo cilvēku ir daudz. Jā, tad vienkārši ģimeņa tipi, kuri empīriski manas prakses laikā viņi parādās tādas pietiekoši daudz, teiksim, viņi nāk to cilvēku, ka var pateikt, ir tādi, tādas grupas ir. Ne? Varbūt, jā, varbūt, teiksim, nu, jā, teiksim, nu, es, jā, viņi varbūt 30% vai 40% varbūt ir, nu, tas varbūt, jā, ņemot vērā, teiksim, cik ir, teiksim, incestuāls ģimenes, to es spriež no tā, no alkohola lietošanas un no pašnāvību dinamikas, jo tas ved parasti pie destrukcijas pašam pret sevi, nu, tādā veidā tas. Es nevaru pateikt, cik precīzi ir procentuāli. Jā. Šeit jau nav runa, nu, viņi nav slimi cilvēki, teiksim, tajā zi... Nu jā, tā ir jautājums faktiski par ģimenes modeļiem nākotnē uz priekšu. Ko darīt ar to, vai, piemēram, civilikumā šī noformulētā norma, ka cilvēki noslēdz laulību uz mūžu, vai viņi ir adekvāti? Jo varbūt taisnīgāk un godīgāk būtu tā, ka cilvēki noslēdz laulību, piemēram, uz 5 gadiem. Vai viņi noslēdz laulību līdz tam, kamēr jaunākais bērns sāk iet skolā? Nu, kad cilvēkiem rodās bērni, ka par laulību var runāt tikai tad, ja ir bērni. Kad nav laulību slēdzami, ja tie cilvēki, teiksim, nu, viņi nerada bērnus un neaudzina bērnus, vai netaisās adoptēt, kad tiem cilvēkiem, nu, tā nav laulība. Kas cits, tā ir kopdzīves savienība, bet par laulību var runāt tikai tad, šobrīd satversmes izpratnē, kad ir cilvēki audzinā kopā bērns. Un, ka viņu bērnam, piemēram, ir palikuši 5 gadi, vai viņš 6 gadi sāk iet skolā, tad mēs varam runāt par to, ka šī laulība savu mērķi ir izpildījis, ka šie cilvēki varētu pārskatīt savu laulības līgumu, vai viņi turpina atkal uz 5 gadiem, vai viņi, teiksim, nu, vēlas šo laulību doties katrs uz savu pusi, protams, vienojoties par to, kā viņi rūpējas tālāk par saviem bērniem. Ka šī ir terminēta laulība, ja? Nu, redzi, nu, ir nodefinēt šādu, nodefinēt jūtas ir ļoti grūti. Es nevaru to, teiksim, tas ir jājūt tiem cilvēkiem pašiem. Tas ir pēc izjūtas, vai tā ir mīlestība, viņai pašai ir jāatbildes, vai viņa mīl vai nemīl. Vai, jā. Tad, kad cilvēkiem, jau piemēram, man ir pazīstams ģimenes, kur viņi katru Ziemassvētkus, viņi pārskata savu laulību, savas attiecības. Katru Ziemassvētkus viņi nolēmi, vai mēs nākošā gadā būsim kopā, vai nebūsim kopā. Ja mēs abi nespējam par to vienoties, tad vienkārši, nu, dodamies katrs uz savu pusi, un tas, teiksim, gada šķirtne, kad mainās gadi, ir viņu šīs, nu, laulības tālāku attiecību, nu, pārskata moments. Un viņi visu šo gadu, ko tas dod? Viņi visu šo gadu dzīvo, lai tās attiecības attīstītu. Ja viņiem gribas, lai dzīvot kopā, viņi visu laiku domā, bet es gribu ar šo cilvēku dzīvot kopā, man viņš patīk, un līdz ar to es visu šo gadu attiecības attīstu. Es priecājos. Var arī bez tā, nu tomēr kaut kāds ir dzīves līgums būtu nepieciešams, ko mēs darām. Kā mēs, līgums nevis nedomāju tādā ziņā, ka juridisks līgums, bet ka viņiem...
Laulība ir formalizēts līgums, un tiklīdz tur ieaugsies ir valsts, ir cits spēks, šiem cilvēkiem nav līguma pēc būtības. Ir vajadzīgs attiecību līgums pēc būtības, ko, kā mēs darām. Mēs radām bērnus tagad vai pēc gada. Vai kurš atbild par miskastes iznešanu, varbūt tas ir ļoti tāds pragmātisks jautājums, kurš par to nedod. Ko mēs darām, ja, teiksim, vienam no mūsu beidzās darbs un ir, teiksim, iestājās 3 vai 4 mēneši bezdarba posms. Ko mēs darām? Kāda ir mūsu rīcības modeļa jautājumos? Ka mēs noslēdzam par to vienošanos, neformālu, nejuridisku, bet līgumu pēc būtības. Ko man darīt tad, ja es pēkšņi atklāju, ka es iemīlos, es vēl esmu iemīlējies savā bijušajā skolas biedrenē? Ko man tad darīt? Vai man tev atklāt teikt, un tu to pieņems, ka te, jā, man šīs jūtas ir, es viņus izdzīvoju, mēs kopā viņus izdzīvojam, izējam caur to, caur šo jūtu posmu, un teiksim, tas viss sakārtojas. Vai to nedarām, vai katrs, teiksim, pakluso, kaut kur maliņā meklējam kādu partneri, ja mūs kaut ko gribas citādāk. Jo, jā. Jā. Es gribētu zināt par tādu viedokli vai emociju, kuras pārdzīvo, ja tas un tas, bet ja cilvēks nestāst, ka viņš ir ar sevi, nu noteikti tas kā slēpšana, kur jau vairs tikai pazūdus kontra, cilvēks kā kalnās, Satunies. Es iejaucos tikai tāpēc, ka mums vajag jūs dzirdēt, jo jūs diskusijai seko arī citi cilvēki internetu tiešraidē. Jūs viedoklis ir superīgs, tikai viņš ir nedzirdams. Attiecīgi, jebkurš, kas runā, piedodiet par mūsu tehnisko attieksmi, es negribēju nojaukt tēmu, vienkārši jebkurš, kas grib šulckungam kaut ko prasīt vai ieteikt, runā mikrofonā, okei? Jā. Ļoti, ļoti labs komentārs par to, jo bieži vien cilvēki nerunā par tam lietām, kas abiem ir aktuāls. Pie manis nāk arī pāri, pie manis nāk mazāk, nāk sievietes, apmēram 60-70% nāk daļa vīriešu un nāk pāri. Un tad, kad nāk pāri, viņi bieži vien stāst par vienām un tām pašām lietām. Un man nāks tā kā diplomātam veidot attiecības. Domāju, bet kāpēc jūs nevarat to viens otram pateikt? Viņi 20 gadus dzīvo kopā un viens otram nevar pateikt, par to, ka man patīk tavas uzētas, es gribētu ar mēles galu nolaizīt tavas plakstiņas. Kas tur šausmīgs? Tu nevaru otram to pateikt. Nē, viņš to nevar pateikt. Viņam no tā ir kauns. Tiksim, viņš tur lokās un viņi to nevar. Un viņš atkal gribētu kaut ko, lai viņi tur izdara. Bet atkal nē. Vienkāršas lietas, kurās nav nekas šausmīgs. Kuras ir vienkāršas lietas. Tad cilvēkiem ir jāiemācās runāt vienam ar otru. Ja viņi par to nesaka, viņi šīs attiecības nekopj. Jūs taču tāpat esi, jums ir puķis kaut kad mājās. Te nepietiek ar to, ka tu pavasari iestād dobē puķis un tad gaidi, ka viss rudeni, līdz rudeni viss būs tur ļoti skaisti. Vai ne? Es tur nekops to, tur jau pusvasarā būs viss pilns ar balandām un viss zaļā radība, kas vien tik tur iespējami. Tā kā ir jārunā. Ir jārunā cilvēkiem vienam ar otru, tad tas ir iespējams. Tā. Jā. Jautājums ir par to, vai islams mūsu sabiedrībā ir kaut ko var ienest jaunu, jo mēs jau pazīstam patriarchālās kultūras, kuras ir Latvijas teritorijā bijušas un kaut kādā mērā savu ieteikumu atstājušas ir komunisms, fašisms, kristietība, šīs trīs lielas totalitāra rakstura reliģiska politiskas sistēmas, viņas ir bijušas un kaut kādā mērā arī pastāv šobrīd viņa ieteikuma Latvijā. Vai islams tur kaut ko jaunu varēs ienest kā patriarchāla sistēma? Viņš varēs ienest tādēļ, kad ienāk šeit un neprasīs, mēs neprasīsim, no kuras sievas tu esi piedzimis, no otrās jeb trešās, ieņems to brīvo teritoriju, ieņems to, ko mēs paši nevarēšu radīt savus pēctečus, ieņems tie, kam ir bijuši aktīvāki šajā ziņā un neprasīsim, no kuras tu nāc sievas, vai ne, bet viņš ieņems. Un tas būs rezultāts civilizācijas
Baltu ir Latvijas civilizācijas rezultāts. Ja nemainīsim uzvedības modeli un nesāksim intervenciju šeit. Tas, tās iespējas ir katram no mums pašam un, kā lai saka, ne tādi vien ir nākuši šeit pāri šeit teritorijai un zemei un kontaktējuši ar mūsu tautu un ne tādi vien ir gājuši un aizgājuši. Tā kā, nu, dzīve ir dzīve un cilvēkiem ir iespēja savu dzīvi mainīt un mīlēt sevi vispirms un tad ir iespēja mīlēt arī citus cilvēkus un veidot attiecības līdzsvarotas, balstītas uz mīlestību. Tad viņi arī pietiksies visiem citiem un arī bērni radīsies mīlestībā un viņi pietiks, lai turpinātu šo zemi piepildīt ar cilvēkiem, kas dzimuši no šīs zemes cilvēkiem. Tas būtu. Tad jūs gribētu teikt, ka Latvija no krīzes, no visām nelaimēm, arī Eiropa varētu glābt veselīgas ģimenes, seksu un mīlestību. Protams, jo veselīga. Jo veselīga seksualitāte un mīlestība ir sabiedrības attīstības pamats. Un kādi jums būtu tie pirmie soļi, ko Latvijai tagad vajadzētu veikt, lai pēc jūsu receptes iziet no krīzes un sākt visu dzīvot laimīgāk? Recepte ir tā, ka mums ir nepieciešams pārtraukt ciešanu ideoloģijas izplatību, mums ir nepieciešams pētīt reliģisko sistēmu ietekmi, ne tikai jauno, ne tikai Latviju netradicionālo, bet pētīt arī to, kas ir šobrīd pozicionējās kā it kā tradicionāla reliģija, piemēram, kristietības analīze Latvijas teritorijā nav veikt. Kādu sociālo ietekmi atstāja uz Latvijas sabiedrību, uz sabiedrības vērtību orientāciju, uz, vai tā vērtības ir uz ilgtspējīgu sabiedrību vai uz ciešanām, mums ir vajadzīgs sakārtot izglītības sistēmu un konkrēti mums ir vajadzīga izglītība par ģimenes veidošanu, par seksualitāti ģimenē, ļoti rūpīga dzimuma izglītība mums ir vajadzīga sistēma. Dzimuma izglītībā ir ļoti maziņš mikroskopisks tēmu skaits un pavisam neliels, kur cilvēki tiek turēti pabeidzot pamatskolu vai pabeidzot vidusskolu, jaunietis aiziet dzīvē, viņš sāk reāli dzimumu dzīvi, viņam jau ir dzimumu dzīvi, viņam bieži vien ir kopdzīve ar citu, un tajā pašā laikā viņam nav prasme, kā plānot budžetu, kā plānot savu bērnu skaitu, kā risināt jautājumus ar kontracepciju, ar dzimstības regulāciju, viņam par to priekšstats ir, tiek iegūts no masu saziņas līdzekļiem, no interneta, no draugiem, bet ne no skolas. Kas? Praktiski mācīt šīs lietas, visas šīs lietas mācīt, skolā mācīt reāli plānot. Jā. Ar ko aizvietot, jā. Tad mums jau nevajag neko jaunu izdomāt, mums ir ļoti bagātīga tradicionāla kultūra. Mēs esam paspējuši baronu tēvu personā, viņš ir paspējis savākt to materiālu, to, kas nu, pirms pazušanas, lai neaiziet zudībā dainas. Mums ir savākts bagātīgs folkloras materiāls un ir tradīcijas. Tautas tradīcijas, kuras ir saglabātas, kuras attīstot tālāk, kopjot, mācot cilvēkiem, ir iespējams izkopt arī seksuālo kultūru. Tur ir ļoti bagātīgs seksuālās kultūras elementi. Jā. Paredz sodu, kas ir fizisks vardarbības gadījumā, jā. Bet vai jūs uzskatat, vai jūs piekļūtu psiholoģisku emocionālu vardarbība rada arī ļoti nopietnas sekas, un lai arī tā ir grūti pierādāma, bet tā arī būtu jāietver likumā kā sodām rīcība, jo es pieļauju, ka daudziem cilvēkiem viņi nesaprot īsti to, ka viņi dara kaut kādas vardarbīgas lietas, tas ir tas pats darba attiecībās, ka ir tā, nu, darbinieku pazemošana vai kaut kādas, tāpat arī nu, privātās attiecībās. Un ja to ietvers likumā, vai tas nebūtu tā kā solis jā. Tā kā cīņai pret jā, to? Jā, jo tas spētu nodrošināt to, ka, piemēram, bērni saņem informāciju no viena no vecākiem, kaut kāda vecāka konflikta rezultātā vai šķiršanās rezultātā, vai bērni saņem informāciju, ka lūk tētis ir slikts vai mamma ir slikta.
mēs visi esam tādi, kādi esam, neesam ideāli cilvēki, bet ja bērns saņem informāciju sliktu par saviem vecākiem, par vienu no vecākiem, viņam tas ir ārkārtīgi sāpīgi, bet bērns tiek plēsts uz pusēm emocionāli. Un šīs lietas patiešām viņas vajadzētu, es nezinu, vai to ietvert krimināla likumā, vai tas būtu administratīvo pārkāpumu kodeksā ietverams, ka tu nedrīksti teikt par savu otru, nu, par bērna otru vecāku sliktus vārdus. Viņš varbūt nav ideāls, jā, jā viņam ir sliktas kaut kādas īpašības, jā, viņš varbūt lieto alkoholu, jā, tās ir viņa problēmas, veselības problēmas, bet viņi nedrīkst nolīdzināt ar zemi. Un līdz ar to mums ir jāmācās teikt, nu, aizsargāt arī tiesiskā veidā. Es domāju, ka šāds likumprojekts būtu pozitīvs. Tas, ko pozitīvi. Jūs sākumā stāstījāt par to sievieti, kas izmanto savu grūtniecību kā iemeslu, Jā. Lai piespiest vīrieti aprecēties, tas principā arī ir psiholoģiskais terors. Kā rezultātā vīriešu dzīves kvalitāte samazinās, viņam ir stress paaugstināts, viņš ir depresijā stāvoklī, viņš nevar izpildīt normāli funkcionēt kaut kādās Jā. Darbā un citās lietās, līdz ar to viņš nevar maksāt valstī nodokļus, bla bla bla, nodzerās beigās nomirst. Nu, tāpat arī ir kas vērst pret sievieti, tas pats. Tātad, ja šīs tēmas tiktu, par tām tiktu runāts vairāk un tās tiktu apspriest, tad cilvēkiem vairs varbūt neliktos tik Protams, normāli bļaut uz otru, pazemot otru vai, nu, tā. Jā. Konkrēti vēl tas, ko jūs man prasījāt par to, kādā veidā mainīt izglītības sistēmu, ka vairāk ir vajadzīgs tur, kur ir pieredzes izglītība, ka bērniem, jauniešiem ir iespēja iet kopā pārgājienos ekskursijās neformālos pasākumos, kurus vada pieaugušie, kurus viņiem ir iespēja sevi pārbaudīt dažādā veidā, lai viņiem būtu iespēja būt, nu, trenēties, attiecību mācīšanās, lai viņiem ir attiecību mācīšanās, kā komunicēties ar otru, kā otram palīdzēt, kad cilvēki iemācās saskarties viens ar otru. Ir vingrinājumi cilvēkiem, es esmu iemācījis arī jauniešiem pieņemt savu ķermeņu pieņemšanu. Uz Latvijas sabiedrībā ir nepieņem to ķermeņu sabiedrību. Cilvēki nepieņem, jā, sev bieži vien, jā. Ir zināms, ka bērni ļoti daudz ko uzsūc, ja pilnīgi ar zemapziņu, jā. Nu līdz 7 gadu vecumam. Bērnu dārzā. Nu, ja viņš ģimenē kaut ko ir uzņēmis vai pie radu ģimenēm, draugu ģimenēm, tad viņš uzsūc arī kaut ko labu. Bet bērnu dārzā daudziem tā ir atkal nu, vienīga alternatīva. Bet bērnu dārzā cik maksā audzinātājām? Kas viņas ir saviem vīriem? Kur varētu, nu, ja tā procentuāli tā pastītos, kur varētu viņu tās ģimenes? Ierindot. Bērndārza audzinātājs? Bērndārza audzinātājs ar ļoti mazām algām, kuras nav, nu, ja viņas grib tagad pieaugt un teikt, es esmu pieaugusi līdzvērtīgi finansiāli sievieti, viņai jāiet prom no tā bērndārza, tas paliek neiespējām. Nu, man ar pagājušajā gadā viena bērndārza audzinātāja bija, nu, dalījās ar savu pieredzi, teiksim, kas ar viņu notikās pagājušajā gadā. Un viņi strādāja oficiālajā pašvaldības bērndārzā, pelnīja tur, cik tur, nu viņas pelna. Un viņu tur emocionāli represēja, metodisti, un vienkārši tas bija tāds, nu, brutāli pieeja viņas profesionālām lietām, viņi bija mācījusies, arī studējis pedagoģiju iepriekš, un faktiski viņi netika atzīti. Viņu no tās bērndārs aizgāja projām un kļuva par pašnodarbinātu cilvēku. Viņi sāk meklēt individuāli klientus, strādāt ar bērniem individuālā veidā. Viņas alga sākumā bija tāda pat, nu, tā ir pašā apjomā, kā viņa pelnīja bērndazā, mēnesī. Mēnesī ienākuma viņa nemainījās. Te pašā laikā viņai mainījās dzīves kvalitāte, ka viņa strādā individuāli klientam. Viņa izzina to ģimeni, viņa izzina bērnu, viņa izzina īpatnības, viņa saskaņo ar vecākiem rotaļu ievīrus. Viņa to dara ar radoši, viņa lietā visu to savu potenciālu, ko viņa studiju gados ir mācīsies. Un viņa to dara ar mīlestību, un viņai sāk sastāties rinda. Un tas, ko es redzu šobrīd, nu, es sabiedrībā, nu, vēroju cilvēkus. Un es redzu, ka ir grupiņi, bērni ir 4, 5, 6, tur ir divas sievietes vai viena. Tas ir privāts bērnu aprūpas iniciatīvas, kur cilvēks strādā individuāli, kur viņš šos bērnus aprūpē. Šie bērni tiek izvesti laukā staigāt, viņi ir pieskatīti, pret viņiem izturās ar mīlestību, tā ir individuāla pieeja. Viņi ir izspēlējušies, izdauzījušies laukā, svaigā gaisā. Viņi ir paēdināti atbilstoši tas, ko katrs viņš tur ēd.
Tā ir iespēja. Jā, protams, tas maksā kaut kādu lielu, bet tie cilvēki, tie, kuri izvēlās darīt savas lietas labi, viņi to dara labi un arī palielino to apjomu tādā iespēja, lai arī cilvēks varētu nopirkt to. Tā ir arī iespēja, alternatīva. Vai tev iet uz dārgu arī pašvaldības bērnu dārzā ir jāpiemaksā, un ja tur tās starpība ir neliela, cilvēkam ir iespēja arī darīt to citādi. Man vēl viens jautājums. Kam būtu jābūt atbildīgam? Kam būtu jānes tas, ka, nu, lai mēs visi būtu ar pašcieņu, mīlētu sevi, mīlētu savus bērnus, ģimeni un visu? Vai Eiropai tas ir jāpasaka? Vai tas ir Dombrovskim jāpasaka? Jā. Vai Saimai gudrajām galvām jāpasaka? Vai Daterim Šulcam jāpasaka? No kurienes? Nu, kā jūs redzat, kur tas nāks? Jautājums auditorijai. No paša. Neviens tev neko nevar iedot no ārpus. Tas ir domāšanas, tas atskaits kriterijs ir tev pašā. Tikai no katra paša, jo valsts un Eiropa sāks no tevis. Ne no viena cita. Nu, tas, ko tu izdarīsi, tas arī tev būs. Tas, ko tu pamainīsi sevī, tas tev arī būs. Bet es jau, nu labi, es pati sevi izmainīšu. Nu, paldies Dievam, man apkārt visi cilvēki ir it kā pieauguši vīrieši, pieauguši sievieši. Bet es skatos ārprāts, kas kopā Latvijā krīze ir, tomēr redz, kas ir. Man tad, nav nekādas taču tiesības tad, kādam teikt, bet tu tā nepareizi dari. Nē, neko neteikt, bet vienkārši darīt. Tad, kad tu dari, tad tiem, kas ir apkārt cilvēki, viņiem rodas iespēja. Viņiem rodas iespēja darīt arī līdzīgi. Viņiem rodas iespēja mainīties. Tev apkārt, nu viss tev mainās, ir sunīts kaķīts tev mainās. Tev puķi mainās augot, ja tu izmaini savu personību, arī tev augi izmainās tavā apkārtnē. Un no tā, no tavām izmaiņām sākās arī izmaiņas valstī. Tu nevari otru cilvēku, teiksim, kaimiņu piespiest mainīties, bet ja tu kaut ko dari labi, tā ir iespēja, tas iekustinā enerģiju, nu, ezotēriks speciālists varbūt man palabot, kad viens cilvēks, viens piliens iekrītot jūrā, viņš rada arī viļņojumu otrā krastā. Ar jūtīgiem adapteriem to ir iespējams uztvert. Pareizā laika, pareizā vietā, jā, un tu mainoties, tu vari izmainīt jebkuru dzīves norisi, mainīt šo valstu uz labāko pusi. Un vēl viena lieta, kuras nevarēja īsti piekrist, ka tā sieviete nepareizais vīrietis un tagad viņa nemīl. Bet kā var nemīlēt, ja tu esi mīloši? Bet redz, kā var nemīlēt? Jā. Jo, ja ir kaut kādi hormoni, mīlestības hormoni, nu viņi nevar izslēgties uz šito cilvēku, man ieslēgsies uz šito izslēgsies. Tas cilvēks jau nemīl sevi. Tas cilvēks, kurš dar šādas lietas, kurš, teiksim, manipulē ar otru vienalga, vai tas ir vīrietis vai sievietis. Nav dzimumam, nav starpība, to paši dar gan vīrieši, gan sievietis. Tie cilvēki, kas manipulē, viņi jau nemīl sevi. Nemīlēs nevienu. Upurs jau nemīl sevi, jo upurim jau arī nav mīlestības uz sevi. Upurim jau arī gribas ciest, neapzināt. Tā ir neapzināts līgums. Tad, kad viņš bija mazs bērns, viņš noslēdz līgumu ar savu dzīvi. Viņam neprasīja vecāk, vai tu gribi ēst šito putru, vai tu to olu kulteni, vai to maizi. Tev šitā ir nopirkt un tev tā jāēd. Un jāiet uz to skolu, kur mēs tev sūtam. Un jāvelk tās bikses kājā, ko tev dod. Un ja tev ir jādabon, 10 reizi nedēļā pa pakaus pļauk, tad tev jādabo. Tas ir līgums. Un tas cilvēks, viņam nav izvēles iespējas. Viņš parakstās bērns uz to, ka tā ir dzīves kārtība. Bet kurā brīdī viņš var izlemt? Tad, kad viņš ir pieaudzis. Tad, kad tu esi pieaudzis, tu vari izlemt, ka viss šo dzīves līgumu es pārskatu. Šo dzīves līgumu es pārskatu un es noslēdzu jaunu līgumu. Tas, ko cilvēki nāk darīt pie manis, viņi nāk noslēgt dzīves līgumu, citu dzīves līgumu. Viņi garīgi veseli cilvēki, pie manis nav slimnieku. Ja viņi, nu, ir kaut kādas, protams, ir somātiski raksturi, nu, fiziski raksturi kaits, viņi ārstējās pie attiecīgiem ārstiem, tur ir onkoloģija vai tur ir kādas citas, teiksim, nu, situācijas, kas pie ģimenes ārsta, ārstē kaut kādas saslimšanas. Es operācijas netaisu, man nav instrumentu, lielā zaļā tableta. Man, protams, ir kārdinājums aiziet varbūt ar Gustavu šokolādu vai tur ar laimu uzražot lielu tādu zaļu ripu un pārdot pret visām kaitēm, teiksim, kā medicīnu piedāvā. Tas būtu tāds jauks pasākums, bet tā jokojoties, bet panacējs nav. Ir darbs ar sevi,
grūts, smags darbs ar sevi, sevis mainīšana, un tad mainās tev pasaule ir apkārt. Un tad, tad ir divas iespējas, vai nu tie cilvēki, tie, kas tev apkārt, vai nu viņi mainās, vai arī viņi aiziet. Nu, viņi attālinās, vienkārši no tavas dzīves lauka attālinās, tev vairs nav ne dzērāji, ne tur, teiksim, mērkaķi, ne, nu, vienalga kādos epitetos mēs saucam tos, ko mēs negribam redzēt savā tūmā. Viņi vienkārši aiziet no tavas dzīves, un tad nāk tie foršie, jaukie, interesanti, izrādās, ka viņi ļoti daudz ir, un ka tu pamani, ka tava dzīve ir, nu, mainīsies labāk. Un statistika paliek statistikas pārvalde, un speciālistiem, lai analizētu, un valsts struktūram, lai analizētu situāciju un mainītu. Lai pieņemtu par to lēmumu. Statistika nav domāt baidīšanai, vienkārši nu, mums jāzina, kas notiek. Tad izeja no krīzes ir pēc daktera Šulca ieteikumu ļoti vienkārši. Noslēdziet līgumu katrs ar sevi, pieņemiet lēmumu, mīlēt sevi. Jā, principā jā. Principā jā, tas tā ir. Kas nevar pats pieņemt lēmumu, tie iet pie daktera Šulca pārtās. Nu, vienalga nāksies lēmumu pieņemt pašam. Pašam nāksies pieņemt, tu nevari gaidīt, ka otrs tava vietā, ka es izdomāšu, kā tev labāk dzīvot. Tas tā nebūs. Pašam jāizdomā. Tā. Mīliet un visi jūs mīlēs. Valsts mīlēs un Eiropa. valsts mēs esam paši. Valsts ir daba, tās ir tradīcijas, tas nav tikai valsts aparāts. Mēs valsts aparāts var mainīt, viņu var prasīt, lai viņš rīkojas citādāk. Valsts nav tikai ierēģiņi, valsts esam arī mēs, cilvēki. Un tāpat arī Eiropa. Nu, tā. Mēs jau nevaram aizrakt, atdalīt sevi nost no Eiropas, jo nu, ir sala. Lielbritānija arī ir Eiropas daļa. Tā kā, nu. Īsti atdalīties no Eiropas mums neizdosies. Tā kā, ja mēs Nu, cik var pieprasīt, ir mūsu izvēle, ko mēs darām. Jā. Jā. Pašlaik presē pavīt tādu rakstu, kad zinām tādu vīriešu imigrāciju, Jo Latvijā ir tas vīriešu deficīts un vajadzētu, piemēram, no Ķīnas kaut kur Latvijā ievest iekšā vīriešu. Vienkārši ir vīriešu deficīts, tur, nu, kā saka, neauglība un spermas nav, un kas tur slim vīrieši. Un arī armija sāk uztraukties, ka mums viena trešā daļa jāizbrāķē, kas gribētu būt pa tiem karavīriem, bet nu galīgi nedar viņi karavīros. Protams, fiziskā veselība ir katra cilvēka rokās, un tā arī sevis mīlēšana un sevis fiziskās slodzes došana. Tas ir vēl viena rekomendācija. Paldies par to jautājumu, ko tad konkrēti darīt. Tad izglītības sistēmā ietvert, ka bērnam ir slodze, ka bērnam ir jaunietim ir pietiekama liela slodze, lai viņš būtu vesels. Jo šobrīd ir sabiedrība raksturojas ar to, ka mums nav aerobās slodzes. Mums sabiedrība nelieto savu organismu slodzes gūšanai, jo slodze ir tāpat kā vitamīni ir vajadzīgi. Vīrietim ir vajadzīgi. Fiziskā slodze, jūs domājat? Fiziskā slodze, aerobā slodze, tad 10 000 soļu diennaktī. Tā ir medicīniski, antropoloģiski noskaidrot, kas ir nepieciešama nu, vidzmēra cilvēkam. Mana auguma cilvēkam tas ir apmēram 7-8 km dienā ātrā tempā. Man iznāk vairāk, jo tu darbs ir staigājuši visu laiku, es strādāju ejot ar cilvēkiem, nu, ejot, pārvietojoties ar kājām. Man ir jautājums par tieši par vīriešu, sieviešu attiecībām un lomu sabiedrībā. Vai jums nešķiet, ka tagad, kad šajā nu, laikmetā, kad ir ļoti sievietes, ļoti daudz ko spēj izdarīt, vīrieši zaudē savu teorētisku jēgu? Nu, jo izņemot apaugļošanas funkciju, citu funkciju, viņam jau sievietes ir ļoti spējīgas izdarīt pašas kaut kā, nu, kā ar to, ka sieviete tiek attīstīta kā karjeriste un ka viņa paziņo, ka viņa visu ļoti labi var izdarīt, vai nezūd tā loma vīrietim nedaudz vai daudz? No vienas puses, it kā virspusē, tas tā liekas, ka vīrietis varētu pazaudēt savu vadošo lomu, bet ja viņš ir veido sadarbību ar sievieti, jo sievišķais ir tas, kurš sakārto, sievišķais ir tas, kas apaugļo, izkopi to teritoriju, to, kas ir ieņemta, kas ir iegūta. Sieviete ir daudz izsmalcinātāka, jūtīgāka, niansētāka par vīrieti un
sievieti un vīrietis veidojot tandēm, viņi var ideālu sabiedrību izveidot. Radīt ideālu raksturu, nu, interesantus produktus, pakalpojumus, tā kā tās iespējas ne sievietes, ne vīrieši vēl nav izmantojuši, kad viņi sadarbojas kā līdzvērtīgi partneri. Dzimumu karš, es ļoti labs jautājums par to, faktiski notiek dzimumu karš Latvijā. Ja šo dzimumu karu izdotos pārtraukt, tad mūsu sabiedrība ļoti daudz ko iegūtu. Un jā, rastos gan iespējas visām sievietēm iegūt partners, gan vīriešiem partners, un tā būtu sadarbības sabiedrība, nevis kara sabiedrība. Jā, ir ielikt tie modeļi, ka sievietei pret vīrieti ir jākaro, kad, piemēram, nepavēlties teicu par to, ka jāanalizē reliģisko organizāciju piedāvātā informācija. Nu, ko, piemēram, nozīmē tas, ka koncepts, kā ir radusies sievieti un kā vīrietis. Ja vīrieti radīja Dievs, nu, no vienas reliģiskā sistēma, kristietība to sludina, tad sievieti tika radīta no viņa ribas. Tad sievieti radīja, nu, no kaut kā, sievieti ir atvasināta no vīrieša. Šis koncepts, it kā liekas, mēs varam paskatīties uz to, kā uz pasaku, bet ja mēs paskatāmies pēc būtības, tas parāda dzimumu diskriminācijas principu. Tas parāda to, ka sieviete ir pakārtots dzimums, otrais dzimums, kurš ir otršķirīgs. Jā. Nu jā, nu jā, tas tā, cilvēki tev padomā, teiksim, tas tā jauki būtu, bet faktiski, jā, nu jā, smagas situācijas ir risināmas ar mīlestību. Nu tā, vai ir vēl kādi jautājumi varbūt? Jā, tā ir, nu, juridiska persona, ka tā ir manas izveidot biedrība, ar ko, nu, es caur to administrēju arī visus savus projektus, ko es esmu realizējis arī, un attīstīs dažādas programmas, un nu, tās ir mans darba, nu, darba lauks, ja tā. Sameklēt mani var, tad sameklēt mani varētu, jā. Nu, lūk, jā, tad bija viņš uz priekšu. Jā, tādā veidā mani var sameklēt. Es strādāju ar cilvēkiem atšķirībā no kolēģiem ārpusē, ārpus telpām, strādāju staigājot. Nu, protams, varbūt laikā, kad saimnieks savu sudu nedzen laukā, tad mēs kādas telpas meklējam, bet tā pamatā es ārpusē strādāju. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēkam tad ir vieglāk un ātrāk ir iespējams viņam kaut ko iegūt no sevis. Tas nav viegls process varbūt, bet nu, nav arī briesmīgs. Nu tā, atsatras var mani pēc šādiem datiem. Tās to daru. Tas ir atšķirīgais. Strādāju ar nometnēm. Esmu bijis 5-6 gadus sievas nometņu treneris. Sieviešu tiesību institūtam, Miss Latvijas. Dažādi veidi šie treniņi ir bijuši, tā kā, nu, personības attīstībai es strādāju. Tā, jā. Un arī tur parādīja televīzijā, kā, nu, tās vietējais deputāts, viņam 4 sievas, 11 bērni, pārējā tenī. Pilsētiņā pa vienam bērnam dzērāja, vai ne šeit, un parādīt, kā tāds paraugs, vai ne, viņš tiem 11 bērniem tur nodarbojas 4 sievām, un tas tā kā ceļ Krievijas valsti, vai ne, tāda programma parādīta, vai ne, kā jūs to vērtējat? Nu, cilvēki, kuriem ir, šobrīd, protams, ir varbūt atšķirīgs arī ģimenes modelis, un ja cilvēki vēlas, viņi vēlas var dzīvot vien paši, Ja viņi vēlas, viņi var veidot monogāmas attiecības, viņi vēlas var veidot attiecības, kur ir
kuras nav monogāmas, kurās varbūt ir, ir vairāk, par, vairāk par diviem partneriem. Ja tā ir viņu visu, visu brīvprātīgu izvēle. To nevar spiest, tā nebūtu man nu, pieņemams tas, ka tā būtu kaut kāda reliģiska sistēma, kas, piemēram, pieprasītu, ka, ka sievietei ir jāprecās noteikti ar, ar, vēl ar, ar vienu vīrieti un vēl vairākam divām, trijām sievietēm, ka tas tiktu uz, uzspiests kādā veidā. Izvēles, ja cilvēki vēlas kaut ko citādāk, viņi to var darīt. Viņi to nevēlas, var to nedarīt. Tas sievietes paši izvēlējās. Tā ir paši izvēle. Tas, tas princips ir noteikti jābūt demokrātisks, tā ir izvēle. Katram ir brīvs izvēles tiesības. Ko viņš vēlas darīt? Nu tā. Jā. Vēl kāds vēlas? Lambi, tad jums paldies jums par... par, par šo klātbūtni. Ko jūs ieguvāt, varbūt kāds padalaties? Ko jūs ieguvāt šajā pasākumā, ko jūs ieraudzījāt, atklājāt? Varbūt būt īsumā, var, var katrs pa, pa, pa brītiņam nu, kaut ko pateikt. Nu. Ko sadzirdējāt? Kas jums patikās, kas vēlas pateikt? Nu, tā tas arī ir. Visam jāpiekrīt. Tād neko jaunu, varbūt tās atsvaidzināja vienkārši savu, savu tādu tās vērtības, bet es vēl varu pakomentēt arī par, jā, par to, ko jūs stāstījāt par to izglītību, par to izglītības sistēmu, kas mums Latvijā ir, to, kad, kad vajadzētu jau agrākā vecumā vairāk stāstīt par, par, par šiem veselības mācības, par seksualitāti un tam līdzīgi ar domu, lai, tas, nu, lai tie bērni ir vairāk informēti par to, un ir tāds teiciens, ka parasti ir tas aizliegtais un par to, ko nedrīkst, ka tieši to to dara, ja. Bet te ir otra puse, teiksim, ir tādas valsts, kurās jau no agras bērnības, jau no pirmās klases mācās lietas, un tur ir tā otra puse, kas ir negatīvs, varbūt tas, ka tieši arī, tad, kad viņam to vairāk pastāstam bērnam, ka viņš tieši to arī grib izprovēt. Un vai nav tā, ka tādā gadījumā tad jau kaut kādā, teiksim, piektajā, sestā klasē, tur jau, jau kas pat tagad pat arī notiek to, ka, teiksim, 13, 12 gadu vecumā jau ir seksuālas attiecības, ir jau bērnu rodas un tam līdzīgi. Kur ir tā robeža, kad cik daudz vajag stāstīt un varbūt cik daudz varbūt tās tik, tik ļoti uzsvērt un tā nevajag? Atbildot uz par šo jautājumu, jā. Bet šie procesi ir notikuši neatkarīgi no tā, vai dzimuma izglītība ir bijis vai nav. Viņi ir bijuši tāpatās arī manā bērnībā, manā jaunībā arī bija pamatskolas klasēs, tāpat tās meitenes, kuras arī tās 13-14 gados, viņām bija dzimuma dzīve, viņas mīlējās, viņam bija kaut kādas arī šīs nu, grūtniecības, tur jautājumi jārisina. Tas viss ir bijis arī iepriekš, tikai tad šis jautājumi tika risināti, samudžināti, viņi bija risināti ar ārkārtīgi sāpīgi un brutāli, un tas cilvēkam, tiem jautājumiem nebija vietas. Tajā, tajā laikā, tajā dzīvē, viņi bija izstumti, tur skolotājiem, piemēram, ja meitenē bija grūtniecība klasē, viņi skolotāji met no darba laukā, vai skolas direktori izmet no, no darba par to, ka viņas skolā meitenē grūtniecība ir. Lai gan viņš nevar piestāvēt klāt, nu, nu tas, ko viņi dara pēc ballītes vai mājās aizējot, nu, ko tu var viņiem tur izdarīt, vai ne? Un tad par nekāda dzimuma izglītība nebija nekādas runas, jo, jo tajā pašā laikā tas... Tas arī iedzina strupceļā ļoti daudz cilvēks. Un tās sajūtas, kuras ir cilvēkam, ka tu nezini, ko darīt ar savu ķermeni, kas ar tevi notiek, ka tu esi visu laiku trauksmē par to. Tās ir neirozes, tas izraisa tas neirozes, kad netiek iemācīts elementāras lietas, kā izsargāties no grūtniecības, kā risināt jautājumus par, par dzimuma dzīves uzsākšanu. Kā to darīt, kā to darīt, kā pārvarēt dažādas grūtības. Man atnāk 30-gadīgs jaunavs. 30-gadīgi jaunekļi, puisis 30 gados ar maģistra grādu, ar savu dzīvokli, ar savu darbu, biznesu, viņš, bet viņam nav dzimuma dzīves, viņš nav gejs. Viņš grib attiecības, jā, viņš grib attiecības ar meiteni, viņš grib pēties. Tāpēc šā laikā viņam baili no sievietes klēpja. Sievietes man atnāk, pirms 40 gadiem dabū man dakter bērnu un vīrieti. Man viņa skapīja nestāv, es nevaru izvilkt ārā kaut kur, man tādu, teiksim, nolikt tev priekšā, jo, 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 viņš, jo cilvēks viņš grib attiecības, viņai ir līdz 40 gadiem bijuši trīs dzimumakti heteroseksuāli. Ko ar viņu izdarīt? Kā, kā tam cilvēkam palīdzēt?
Tad, un tas ir izglītības procesā, ja tam cilvēkam nav tas parādīts, šis ceļš, kādā veidā tu vari iet no pieskāriena, no skatiena, no mīlestības, no jūtām tālāk uz priekšu un veidot attiecības un ģimeni, un tev būs tas, ko tu vēlies, un ka tu vari nu, nesteigties tur uz priekšu, bet tu pats šos procesus var ietekmēt, tu pats. Nu, tur ir arī mūsu tautas mūžīgā turpināšanās, caur izglītību. Jo to nevar uzspiest, ka lūk, sievietēm jāstrādā kā dzemdējumai mašīnai, un visiem tagad jābūt sasietiem buntīties kopā, nu viņš nu, nevar to izdarīt ar vāru piespiežot. Tas ir delikāti iemācot, parādot ceļu, ka tu var izdarīt tā, var tā, un tas, protams, notikties, var iegūt to, un vispirms var iemācīties profesiju, un pēc tam var radīt bērnus, bet mīlēties jau var tagad. Nu, tā dzīve. Jā, paldies, bet es pilnībā piekrītu jums par to, par to, ka lielākā daļa sabiedrības ir tā infantīls, jā, bija tas termins. Bet būtībā tas, kad tiek vainot, visi tiek vainot, cilvēki vaino pie kaut kā valdību, vēl kādu, būtībā paši nepaskatās uz sevīm no malas, un tā krīze pašā katrā ir iekšā vairāk nekā, jo tie paši tā valsts jau tie mēs arī paši tie esam. Tas, to jūs pateicāt tā perfekti trāpīgi un... Kamēr to katram domāšana tajā nemainīsies, tikmēr arī nekas uz labo pusi nevar iet, un neviens cits mūsu vietā neko neizdarīs. Labi, paldies. Vēl kāds Man patīk ļoti tā doma, ka, ja mēs piestrādājam, vispirms pieņemam lēmumu, ka mēs gribam mainīties, un mēs pie tā smāk strādājam, un tas tāds, ka tie cilvēki, kas mums katram ir kaut kādi, kas, teiksim, nu, kā es uzskatu, man viņš varbūt nebūtu tas labākais cilvēks, bet, nu, no viņa tikt vaļā nevar. Un, ja es pat mainos, tad ir tā iespēja, ka es no tā varu tikt prom un nāk vietā citi labie. Par to paldies, jā. Man īstenībā radās tādas pārdomas par to sociālo tēvu. Lai, pieņemsim, ģimene, cilvēki. Sākumā, pieņemsim, meitene ir tā kā meitene, un tās ir, nu, tā kā tas draugs vai vīrs ir sociālais tēvs. Vai kaut kā laikam mainoties, viņi var samainīties lomām, piemēram, tas vīrietis kļūt par tā kā atkal tas bērns, un māte, nu, tā kā tā meitene vai sieviete ir kā sociālā māte. Ļoti labs jautājums, jo faktiski viņš atspoguļo to modeli, ka es mazliet atmetīšos te. Tad modelis ir kāds, ka faktiski tas ir infantīls modelis, kur visu laiku ir nelīdzvērtīgas attiecības. Vai nu viens ir tēvs un meita, vai māte un dēls. Kurš šis modelis nekad nav līdzvērtīgs, ka ir viens pieaudzis cilvēks un otrs pieaudzis cilvēks, līdzvērtīgs, pozitīvs. Vēl bīstamāks modelis ir tas, kad ir upurs un vardarbnieks. Jo katrs upurs vienmēr var kļūt par vardarbnieku, un vardarbnieks var kļūt par upuri. Šis, nu, tas ir tieši patoloģiskie uzvedības modeļi, kuri arī Latvijas sabiedrībā ir pārstāvēti, un viņi, protams, grauj kopā, viņi rada to negatīvo statistiku, to, kas mums ir, par ko mums jādomā. Var mainīties, protams, tas ir modeļi, ir svarīgi to modeli nomainīt. Ja nomaini to modeli, tad ir iespējams iziet arī ārā no tās tēva un tās meitas attiecībā. Nav pat svarīgi, kurā brīdī ir tas it kā augšā stāvošais, vai, teiksim, paaugstinātais vai pazemināties. Svarīgi, ka to nomainīt modeli, kad nomainīt uz līdzvērtīgu cilvēku modeli, uz pieaugušu, divu pieaugušu cilvēku līdzvērtīgu attiecību modeli. Tas ir tas būtiskākais, kas ir. Nu. Mēs esam 700 gadus cietuši. Kā mūs tur uz Sibīrī ved. Jā, viss ir taisnība, bet jā, tā tas bija. Jā. Jā, bet kad mēs būsim tie dzīves saimnieki, kad mēs mīlēsim visus, jā, tā tas bija, tādi fakti bija, bet ka tiek visu laiku presēts, jā, ka mēs esam upuri, nepietiek. Jā. Nu jā, es esmu dzīves mīlošs cilvēks šodien man neviens neved. Bet tas, jā, tas bija. Tas sākās no individu. Tas sākās tikai no individu, no katra atsevišķa cilvēka. Arī izvešana notiek individuāli. Viņi tiek cilvēki, vardarbība tiek darīt individuāli. Tā. Par to māti dēlu vai meitu tēvu papildinājums ir karmas parādnieki. Karmas parādnieki, kur uzrodās, tur var būt vai ne to redz.
individuālā horoskopā, un viņš jādo parāds, ja nedo parādu, tur slikti notiek. Un pēc tam tie parādnieki, ja viņi tā viegli šķirās, pazūd, izzūd, vai ne, karmas parādnieki, bet viņi ir tie sastrādāti iepriekšējās paaudzēs, reinkarnācijās, vai parādnieks, kad uzrodās tā kā dzīvē, viņš uzrodās dažreiz, ja abi var uzrasties, un ar viņiem viegli šķirās, bet tādi arī ir, vai ne, tas kāds gadījums. Paldies. Ļoti labi palik tas par tiem bērniem ķīlniekiem, kur viens no vecākiem vienkārši mēģinā pazemināt otru, un tie rezultāti ir ļoti bēdīgi. Es pats pietiekoši daudz zinu. Tālāk te pa to upuru tautu. Nu, man liekas, ka tagad būs kaut kāds pagrieziens, jo Saimā iekļūšie tie jaunieši visu Latvijai pateica, mēs neesam cietēji un upuri tauti, bet mēs esam varoņi tauti. Un tas nozīmē, ka tomēr kaut kāds pagrieziens būs uz priekšu, jo vaimanāšana un arī redzot to, kad skolās ģimenēs puikiņas tikai redz brunčs, tad šeit, man liekas, ir šī pēckara gada traģēdija, jo sieviete vairāk emocionāli šo vardarbību ir pēckara gados pārdzīvojusi, jo uz